Es tagad man ir antena galvā. Jā, klusum. Te ir. Filmēšana. Es esmu uzlicis galvā savu capuri. Viņa tā kā laikam ir... Es biju Taizemē. Mm-hmm. Un tur bija Buda statujas. Un viņam reāli arī šī tāda antena ir. Vajag. Šī tāda Buda capurīte. Ziedons Imants teica, viņš gājas pie frizieri, lai ka viņš nekad matas tā kā negriezīs īsāks. Atceļ viņam tādu pačka galvā visu laiku, viņš teica, tas mans antēns ir. Aha. Jā. Imants Ziedons man dzimšanas dienas datuma brālis. Vienā datumā esam dzimuši. Maijā. Jā, 3. maijā. Ah, tu versis esi? Jā. Jā. Es maija beigās esmu. Mēs viens mēnesis esam. Bet es jau dvīnes esmu. Vai redzēt. Jā. Var redzēt, ka maijā. labi, es pat nezinu, ar ko lai sāk. Nu, laikam gribētos, vēl pirms mēs ķeramies tam lieliem jautājumam klāt, gribētos varbūt tā kā atgriezties mazliet pagātnē, pārlikt, tā kā saprast, kur mums vispār dzīve savījusies kopā ir. Tas man šķiet, bija 2013. Gads, vai ne? Vasar. 13. Gads, jā. Jā, Pelčos. Pelči, Limbašpuika un Valmierspuika. Valmierspuika, ne pat knapi Valmierspuika. Es tajā laikā biju. Šķiet, es pat vēl nebiju bijis Valmierā. Cik man sanāk? Es 95. Gadā esmu dzīves. Tu vēl biji 12. Klasē tad. Nu, tu biji pabeidz 11. Tad es jau biju Valmierā. Jā. Jā. Jo es biju pabeidz tikko vidusskolu. Ja tu esi 95. Tad tu vēl biji. Tas bija interesants laiks. Es biju tieši sācis darboties ar video. Mm. Man bija tante, kurai bija tāds ziepju trauciņš, kamera, ko es paņēmu, un tad mēs sākām draugiem filmēt kaut kādus tādus mazus stulbus video. Es atceros, viens bija James Bombs. Tā bija filma par James Bombs. Ļoti stulbi. Un mēs vienkārši filmējām tādas muļķības, lamājāmies. Tas viss bija traki. Un tas lielajām pārauga, kamēr es tiku pie citas kameras, ar ko mēs ar brāli filmējām kopā. Mēs uzfilmējām Renegātu. Mēs uzfilmējām, mēs taisījām tā kā tādas... Mēs parodējām video, kā lai pasaka, trailer video no 90. Gadu seriāliem. Mm-hmm. Tas bija MacGyvers, Renegāts. Mums bija nofilmēti vēl divi. Tas bija nofilmēts tas Knight Riders. Mm-hmm. Bija kaut kas Nightcrawlers, Knight Riders, kaut kas tam līdzīgs. Nu jā, un tajā laikā es sāku šo lietu darīt. Un es pieteicos nometnē Young Media Sharks. Atnāca tāda iespēja, es pieteicos, un es biju baigā haipā pa šito. Mm-hmm. Tas bija nometni, kur tu var iemācīties kaut kādas lietas. Pirmo reizi varbūt tik tārā no Valmieras. Un jā, mums viss sasēdināja busā un aizvedas Pelčiem. Kuldīgā, kaut kādā nekurienē. Tā laikam bija skola cilvēkiem ar īpašām aidzībām. Internāta skola kaut kāda. Kaut kas tam līdzīgs. Jā. Blaks tā mūža, kas tur pils mūža. Man no tās vietas joprojām ir bailīti. Ļoti baisa vieta, akties. Bet tā vismēr labas atmiņas. Jā, forši. Es atceros, es tajā gadā, es pabeidzu vidusskolu, mans plāns bija iet žurnālistikas ceļu. Un tad es pamanīju, ka Siguldā tiek organizēta viena kaut kāda starptautiska mediju nometne. Es pieteicos tajai nometnē. Un tā kā, tur jau 20 gadus, tur vēsturi un blablabla, tā baigi liela lieta tā nometne. Un kaut kādu nedēļu vēlāk izsludināja šārku nometni. Un es ieraudzīju to šārku posteru, man bija tāds, tur man ir jābūt. Un es tā kā pieteicos, yes. un arī 50 tikai uzņem, tais Iguldas nometnē uzņem tikai 20 vai 25, kaut kas tāds. Un man atnāca, es pieteicos abām nometnēm, pagāja kaut kāds laiks, man atnāca ziņa no tās Iguldas nometnes, es esmu uzņemts. Man tikai jāatbild ir, ka viss forši, tur jāsaskaņo visas tās lietas. Bet šārki vēl nav paziņojuši rezultāts, un es sēžu man tāds, bet es gribu uz tiem šārkiem, un es viņiem neatbildēju uz ēpastu, kaut kādu nedēļu, man liekas, un viņi jau man sūtīja vēl atgādinājumus, tā kā pat tā nedēļa, tā kā, hei, vai viss labi, vai es saņēmuši ziņu, gaidam atbildi, blā, blā, blā. Un man tāds, es nevaru atbildēt, es nevaru pateikt, ne, jā, ne, ja nu man tais šārkos nepaņem, tad man ir jāiet uz šo nometni.
Kā tas tavu dzīvi mainītu, ja tu būtu atbildējis jā uz Siguldas nometi? Mēs šeit nebūtu. Es te nesēdētu vienkārši. Un es atceros, atnāca tā kā Šārki paziņoja, ka ir rezultāti, un es eju cauri tam visam sarakstam 50 jauniešu no visas Latvijas, un es eju cauri, un es meklēju savu vārdu, un es ieraugu savu vārdu. Man tāds, yes! Es eju iekšā e-pastā un tai Siguldas tai nometnē. Zin kā tādā jaunā prātā. Ja es tagad atbildētu, man, es rakstītu, diemžēl nevarēšu piedalīties, tas ir viss. Bet tad es esmu jauns, man tāds, nu nevar tā vienkārši pateikt, ka es nebūšu. Es rakstīju, nu ģimenes apstākļu dēļ nevarēšu būt nometni, va. Un tad, kad beidzās Šārka nometni, un mēs visi kāpām atpakaļ tajā busā, es atcerējos, ko es atbildēju tajā Siguldas nometnē ģimenes apstākļu dēļ, un es atceros to sajūtu, braucot prom no Šārka nometnes, ka, nu, ka ir tā ģimeniskā sajūta. Nu, starp Šārkiem un visu to komūnu. Un mēs tagad, kad mēs tikāmies Šārku Ziemassvētkos, 10 gadus pēc šīs nometnes. Vēlāk, jā. Un ka Martiņa teica par to, ka, te ir tā, ka mēs neesam redzējušies tur gadiem dažu labs savā starpā, bet ir tā sajūta, ka nu, tie brāļu mās. Un tieši tā. Tas mēs tos ceļus kopš šiem 10 gadiem apakaļ visu laiku esam gājuši šitā. Nu, es tagad rādu kā čūskiņas rokām. Esam satikušies uz maz brītiņu un atkal aizgājuši katru savu ceļu, atkal satikušies un aizgājuši, bet katru reizi, ka mēs tiekamies, tas vienmēr ir tik saldi. Tas ir, mēs satiekamies, un tu zini, mums ir tas ģimeniskais connections, kā tā vienojušā vieta, kas Young Media Sharks. Paldies Ilonai Bičovskai. Jā, Ilonai Bičovskai par to, ka mums deva šo iespēju. Es domāju, arī manā dzīvē tas tik daudz ko mainīja. Tas iedeva. Man pirmo reizi kāds parādīja, kā filmēt, kā tev vajag iekadrēt kameru. Dzintars Dreibergs to parādīja, un tajā brīdī arī viss tā kā tāds atspēriens sākās, un tas no tā brīža bijis tāds, nu, reāli peldējiens. Es vienkārši peldu. Es esmu tā haizivs, kas visu šo laiku, tos 10 gadus, ir peldējusi. Tā kā, forši. Ja, ir nopeldēts. Nu, pirms 10 gadiem mēs satikāmies, kas ir... Es domāju, ka gan es, gan daudz citi, kas mēs tev pazīstam jau šos 10 gadus, varbūt arī kāds, kas senāk, mēs noteikti redzam divus, nu tu man vienmēr būs Ozijs, bet tagad tu sev dēvē arī kaut kādā citā vārdā, par to tu visu varētu droši pastāstīt, bet kā tu redzi, kur Ozijs bija pirms 10 gadiem, kur Ozijs ir tagad? Nu Ozijs ir kaut kā, īstenībā Ozijs ir bīgla. Mana bīgla, suņa vārds. Tas, viņa vārds bija Ozijs. Viņš bija mīļākais bīglas pasaulē. Tas bija mūsu ģimenes suns. Un kaut, es viņu tik ļoti mīlēju to suni, ka es vienkārši pats sevi nosaucu Ozīju. No tā brīža vienkārši pats sev iedeva to kličku. Un tas arī Ozijs bija mana pirmā interneta e-pasta adrese. Tas nav saistīts ar uzvārdu? Es visu laiku domāju, ka tas ir uzvārds saistīts ir. Nu, tas ir ar suni saistīts. Drīzāk Ozijs Osbornas bija kāds influence no tēva nosaukt suni par Oziju. Un tad es kļuvu par Oziju. Un Ozijs tā laikā bija 10 gadus atpakaļ. 2 gadus mācījies jau Valmierā skolā, bet iepriekš viņš bija no laukiem, no burtniekiem, kas ir diezgan izaicinoši apstākļi, kur izaugt. Man bērnība bija ļoti fan. Bija tiešām daudz, kas notika, mēs pavadījām ļoti daudz laika ārā un darījā. Kopā pagalmā ir nu, kādi 15 bērni, ne pat pagalmā visā ciematā. Un šie 15 bērni sanāk kopā, viņi kopīgi izdomā visu debīlāko lietu, ko tu var izdarīt, un tad tu dari to lietu. Un tas nu, var būt jebkās ziemā kā tagad, piemēram, ārā ir ziema, ceļš ir netīrīts, vienkārši ledus uz ceļa. Mūsu mīļākā aktivitāte bija pieķerties autobusam, aiz muguras, pie bampēra, viņš šļūkt 2 kilometrus pa aleju. Kurš ilgāk nošļūts, tas tā kā ir uzvarētājs. Un tas bija ļoti fana. Leģenda, ka viens žeks nobrauc 20 kilometrus, un tas ziemā nāca kājām apkārt. Tas, vai vasarā mēs sasējām kopā ričukus vienais otru. Ķēdītāji 7 riteņi un braucam lejā pa kalnu. Un tad skaties, izdzīvo senē. Tas viss bija, nu, apmēram tāds arī bija dabiska atlase. Natural selection. Jā, bet visi izdzīvoja? Ne visi. Jau bērnībā? Jā, bet ne no debīlajām lietām, bet ne visi. Bet es izdzīvoju un es ļoti priecīgs par savu bērnību.
Tas man, es biju tāds bosiks. Es bērnībā biju, nu, gandrīz kā demons. Pilnīgs pretstats, kas es esmu tagad. Manī bija iekšā visādas dusmas un es kāvos. Un es nebiju īstenībā foršs bērns. Mm. Un kaut kā tas mainījās. Un tas mainījās tieši Valmērā. Es iegāju Valmērā, es biju bosiks no burtniekiem. Un vispār, nu, tāds kā mežonis ienāca pilsētā. Tā pilsēta mani pāraudzināja. Un lika saprast, ka tas bosiks, tas nav tas īstais vaibs, kā vajadzētu būt. Tur tā bija pirmā man pārēja uz no tā burtnieku lauku mežoņu, uz jau kaut ko, kas jau sāk domāt, hei, varbūt tomēr mīlestība ir tas veids, kā dzīvot, nevis dusmas. Tu kaut kā atceries kaut kādu tādu klikšķi? Nu, klikšķis bija, īstenībā, klikšķis bija problēmas ar policiju. Man sanāca sakauties, man izmeta no kojām, sanāca, bija jāmaksā 250 latu sots. Liela nauda. Milzīga nauda. Mm. Un no tā brīža es vairs nereiz nekāvos dzīvē. Es mūtu vienu reizi pie Vecrīgā man bija savu jāizstāv vienreiz, kad man vienkārši uzbruka džeks, un tad bija traka situācija Vecrīgā kaut kādas 5 gadus vēlāk, bet tā arī bija pēdējā reize, kad es esmu kādam sitis vai kaut ko darījis pāri. Es tajā brīdī bija klikšķis, ka nē, tas nav okei, okay. Un no tā brīža es tiešām mēģinu būt iet ar mīlestību visur. Mm. Nu jā. Un tālāk Ozijs sāk strādāt, un 5 gadus no vietas atnācu uz Rīgu, 5 gadus no vietas vienkārši strādāju. Es nodarbojos ar filmēšanas, filmēju sportus visādus, atskatu video, kaut kādas lietas. Un man bija iespēja doties pasaulē ar darbu. Pirmais bija Norvēģijā, un tad jau visā Eiropā mums vienkārši darbs sūtīja komandējumos. Un tajos komandējumos, kad tu aizbrauc, tu redzi to lielāku bildu pasaulē. Un tu ieraugi, tu vairs beidzot sākt salīdzināt, un jo vairāk tu esi redzējis, jo vairāk tu saproti no pasaules, un jo vairāk tu saproti, jo pagātīgāks tu pats esi. Tā kā man bija lieliski iespēja būt Uzbekistānā un filmēt kā žiguļu rallija. Mēs braucam caur Tuksnesi, kas 400 km garš, un tu redzi, kaži bērni iet uz skolu 20 km pa Tuksnesi. Tā ir viņa ikdiena. Vienkārši 20 km iet pa Tuksnesi. Un tās dzīves mums ir tik dažādas šajā pasaulē. Ir tik daudz cilvēku un tik daudz dažādu veidu, kā dzīvot. Tur nav tāds viens pareizais veids. Un tas, un, jā, redzot pasauli, tas tiešām man iedeva iespēju būt viedākam. Mm. Pret visiem cilvēkiem, savu apkārt pašam pret sevi. Jā. Nu, atskatoties uz tiem kaut kādiem pēdējiem 10 gadiem, arī es noteikti varu teikt, ka Šārka nometne bija tāds dzīvi mainošs notikums un krass pagrieziens. Un pa vidam jau vēl visādi notikumi, kas tā vairāk vai mazāk pagrozis. Kas tev bija kaut kas tāds, kas tevī? Kur tu atskaties un domā, jā, tur Šārki kaut kur pirms 10 gadiem, tad tur varbūt šis un vēl kaut kādi tādi lielie pagriezieni. Jā, nu tad šiem 5 nostrādātiem gadiem manā dzīvē notika vēl viens pagrieziens. Es biju darbaholiķis līdz tam brīdim, un tad man bija 24 gadi, kad es ieskatījos citā pasaulē. Mm-hmm. Man izstāstīja viens draugs, ka ir tāda lieta, ka tas ir kaut kas mistisks, kaut kas tāds, kas maina tevi pilnībā. Un tagad es runāju pa kaut ko, ko nav tik viegli runāt, bet tas ir maģiskā senīca. Uzreiz tā es arī teikšu. Mm. Un man izstāstīja, ka tāda lieta ir, un tad es pavadīju 8 mēnešus, skatoties vienkārši YouTube un lasot internetā, kas tas vispār ir. Psihadēliskās vielas, maģiskās sēnītes, funky tripi, kas tas ir. Mm. Un vienu dienu
man likās, ok, es esmu gatavs, es gribu redzēt, kas tas tāds ir. Es tomēr mēs dzīvojam šajā pasaulē. Man bija milzīgi interesi, tāpēc arī to pamēģināju. Kad es to pamēģināju, tas, nu, es nebiju īstenībā gatavs. Viens tam nevar būt īsti gatavs, jo tas vienkārši notiek un tas atver. Man tas parādīja, man pasauli tā kā pilnīgi no citas perspektīvas. Es ieraudzīju visu savu dzīvi kā schēmu no malas, no savas dzimšanas brīža līdz šim brīdim un savu vietu pasaulē. Un, nu, tas kā trešā personā varēja nostīties savu dzīvi, bet bez savas emocionālās piesaistes pie tā, ko es redzu. Es varēju vienkārši nedaudz disociēti redzēt lietas, kā viņas tiešām ir. Un es tās lietas redzēju no vietas, no mīlestības, no tās savu pasauli nobrucini apkārt tik ļoti, kad šīs sienas, ko mēs tagad redzam apkārt, viņas vienkārši vairāk, tas vairs nav sienas, viņas pēkšņi kustās, viņas sarojās, palielinās, viņas plūst, un kad tu zini, kad sienas nekad nekustās, pēkšņi sienas kustās, arī tu sāc domāt, kas vēl tā kā tavā dzīvē ir kaut kas tāds, ko domā, kas ir tieši tā, bet īstenībā varētu būt savādāk. Mm-hmm. Un tas man pasauli nobricināja pilnīgi līdz nulei, kad es varēju pastīties uz visu dzīvi no jaunas un pieņemt lietas no jauna. Mm-hmm. Bez aizspriedumiem, bez dusmām, es vienkārši izaudzēju, kā līdz stāst. Ieraudzīju. Viņš pazuda doma. Jā, es no tā brīža es uz visiem cilvēkiem sāku skatīties tā, kad es viņus redzu kā mazus bērniņus, kas piedzima šajā pasaulē un ar viņiem notika dzīve. Un šī dzīve viņus izaudzināja tieši tādus, kādi viņi ir. Un kad mēs esam mazi arī, un tas tev ieliek tādā bērna prātā, kad tu pieredzi šo stāvokli, tu atgriezies 4, 5, 3 gadu vecumā, pirms tev ir izaudzēts tas ego. Un tajā brīdī, ka mēs esam bērni, reāli, kas mēs esam? Mēs uz dzīvi skatāmies ar tik ieinteresētām acīm. Mēs nāc no vietas, kur ir mīlestība, interese, aizrautība itin par visu. Un tad lēnām, kad mēs esam bērni, mēs sākam apaudzēt šo mīlestību, šo sorsu ar dažādiem slāņiem, kas ir mums notiek pieredzes, un šīs pieredzes mums liek iemācīties dažādas lietas, un mēs uzbūvējam to savu pasauli kā tādu kastīti. Un dažreiz šī kastīte izauga tā, kā viņi izauga. Mums ir dažādi vecāki, dažādi skolas biedri, dažādas pieredzes, un šīs pieredzes dažreiz liek baidīties, un dažreiz viņas liek būt aizspriedumainiem. Tu var būt tavi draugi, viņiem nepatīk geji. Tad man arī nepatīk geji, piemēram. Tas tāds, nu, skaļš temats. Bet, nu, kad tu nobricini tās sienas, saproti, mēs visi nākam no mīlestības. Es baigi izplūstu. Man vajag kaut kādā bišķiņa. Viss pareizi. Tagad, kad tu es nonācu pie šīta punkta, mēs visi nākam no mīlestības. Kas tad priekš tevis ir mīlestība? Nu, tad tas arī ir tas sors, tās avots. Es uzskatu, ka mēs visi nākam. Man dzīves filozofija ir šī, kad Artūr, es esmu tu esi es, mēs visi esam viens. Mēs visus redzam, ka mēs visi nākam no viena sorsa, no viena avota, un tad šis avots sadalās mazās daļiņās un piedzīvo dzīvi. Kā līdzstās, mēs redzam katrs šo dzīvi no savas perspektīvas, bet mēs visi esam viens. Mm-hmm. Bet mums ir ego, un šis ego mums liek justies, ka mēs esam katrs tā kā atdalīts, īpaši. Jā.
Tas ir, nu, ir tā kā ir, vai ne? Es tā reizēm skatoties uz pasauli, tu redzi tās lietas, kas notiek, un notiek daudz laba, un notiek arī daudz netik laba, un tad tu sēdi un domā, vai tas, kā tas notiek, vai tam tā ir jābūt, jo ir vienkārši tā kā ir, vai ar to var kaut ko darīt, un šo visu, ar šo visu strādāt un to pasauli uzlabot, vai tas maz ir iespējams. Un tagad, kad tu mini arī to tā ego klātesamību, kas mums tur katram liek redzēt to pasauli pa savam un ar visiem saviem niķiem, kašķiem, kas mums katrā pašā ir. Vai tu redzi, ka ar to kaut kas ir jādara, vai vienkārši jāļauj visam būt un plūst to savu gaitu? Vai būtu tas jautājums ar to, vai redzot to, ka ir tās nelabās lietas šajā pasaulē, vai viņas vajadzētu satraukties pa viņām un mēģināt viņu salabāt, tādā ziņā. Jā, kā tu uz to raugies? Nu, pats pirmais, pats galvenais ir tas, kad mums pašiem vienmēr jāsāk tikai ar sevi. Tu nevari iet, mēģināt glābt kādu vai visu kādam citam palīdzēt, ja tu nepalīdzi pats sev. Pirmais ir, lai vairotu mīlestību šajā pasaulē, tu vienmēr sāc ar sevi. Un ja tu sāc ar sevi, tu mīli sevi, tu sāc dalīties ar šo mīlestību ar visiem sev apkārt. Un tas jau ir tas veids, kā vairo to mīlestību. Jā, šajā pasaulē ir daudz netaisnības, daudz ciešanas. Bet, ja tu neciet, tu jau vairo mīlestību. Un vairojot mīlestību apkārt, arī tev tuvie cilvēki sāks ciest mazāk, viņi izjutīs mīlestību, viņi mīlēs varbūt sevi, un tas jau kā tāds tīkls jau apiet ap tevi apkārt, influencē trīs cilvēkus, kuri saņem mīlestību, viņi vēl trīs, tālāk vēl trīs, un tas jau kā tāds tīkls mēs augam, mēs dalāmies ar to mīlestību. Un, protams, var ļoti satraukties par to, kas notiek mūsu pasaulē. Mēs redzam tik daudz, kā neviens nekad nav redzējis. Mums ir internets, mums ir tik daudz informācijas, viss kaut kas notiek. Tā nekad nav bijis. Un šiem visos laikos jau ir bijušas tās sliktas lietas, kas notiek, un labas lietas, kas notiek. Bet mēs tomēr, kur mēs esam, Artur? Mēs esam uz akmens, lidojoša akmens kosmosā, mēs dodamies kaut kur. Vienlaicīgi mēs rotējam ap sauli. Tas, kas šeit notiek, kas tas vispār ir? Es domāju, mēs katrs pieredzam tieši to, kas mums jāpieredz. Pilnīgi visiem. Un tā, ka mēs šo uzsākam šo dzīvi, mums vienkārši katram ir savs ceļš ejams. Mēs jau tie mūsu challenge, tie mūsu izaicinājumi dzīves, ar ko mums nāksies saskarties jau kaut kādā citā līmenī. Un arī cilvēki ļoti, ļoti labi adaptējas jebkurai situācijai. Pat sliktām situācijām kaut kādā veidā cilvēki spēj adaptēties, un varbūt, ja tas ir kaut izdzīvošanas situācija. Tas ir šī izdzīvošanas situācija tev liek dzīvot pa īstam. Tā kā tavu dzīve tagad reāli notiek. Tā, kad tas ir dzīvības nāves jautājums, ja kas notiek, tas ir īsts. Ļoti daudz cilvēku tagad pavadā laiku telefonos, 9 līdz 5 darbā, tādās mazos burbulīšos, kur īsti dzīve pat nenotiek. Un tādos slazdiņos. Un tad arī tās pieredzes sāk pietrūkt, nav spilgtu pieredžu, nav izdzīvošanu, mēs esam visi bijuši dzīvnieki, mēs aizvien esam dzīvnieki. Mēs esam attīstījušies līdz šim brīdim, pāršvarā dzīvojot mežā, lasot odziņas, kaut kā izdzīvojot, mēs esam tādi mērķīši. Tagad pēkšņi tur pāris tūkstošu gadu laikā mēs esam mazā laika sprīdī attīstījušies, ka mums ir viss pieejams un mēs esam pilnīgi visi sakonektēti ar viedierīcēm un mums ir bezlimita, vismaz mums šeit ir gandrīz bezlimita ēdiens, mums ir droši, bet vienlaikus tam līdz nāk tādi kā
viltus darbi. Nu, kā tavai mārkeķi smadzenei saprast, kas ir grāmatvedis? Vai nu, jeb kāds tāds darbs, kurš tev liek sēdēt pie datoru un rakstīt cipariņus. Tas ir kaut kas pilnīgi jauns un varbūt šāda veida ilgstoša nodarbošanās, katru dienu pavadīt, rakstīt cipariņus, skatīties ekrānā, tas ir ļoti izaicinoši mūsu reptīļu smadzenei. Un tad arī veidojās visas tās, liekas, kāpēc ir depresijas un visādas ciešanas, kaut gan dzīve it kā ir laba. Nu, mēs nedzīvojam pie īstam laikam šo ļoti daudz cilvēki. Nav tāds, nezinu, es redzu, es dzīvoju pie īstam tajā brīdī, kad es nezinu, kas notiks tālāk. Tas man liek dot to sajūtu, kad vau, tagad es dzīvoju, jo es nezinu, kas būs. Kurā brīdī tas ir? Tas tā kā, nu tev ir, tu esi freelancers, ne? Tev ir darbs. Man ik pa laikam ir darbs. Nu, ik pa laikam, jā. Pasauli prasa kaut ko. Bet kuros brīžos tev ir tas, ka tu nezini, kas notiks tālāk? Nu, es esmu jau freelancers jau savus 5 gadus. Un, es nekad neesmu zinājis, kas īsti notiks tālāk. Es nekad neesmu tā mēģinājis izplānot, kas būs. Un, es ļauju, es jau kā teicu iepriekš, es plūstu, es ļauju dzīvei notikt, es ļauju dzīvei izveidot manu ceļu, un līdz šim tas ir ļoti labi darbojies. Tas tev nav bijuši kaut kādi satraukuma brīži, kad tu nezini, kā, nu, kā nākam mēnesi būs? Man kaut kādā veidā, kad es esmu ļāvis, tai dzīvei notikt, kurā brīdī, kad man ir bijis varbūt kaut kāds satraukums, o, vajadzētu darbu. Te brīdī, kad es iedomājos, man tiešām vajadzētu tagad ko pastrādāt, man nākošā dienā vienkārši zvana telefons. Mm. Mistiski. Dzīvē ir tāds pārdoms pašai sev sakārtot. Jā. Ja tu ļaujies. Bet tas nav tā, ka tu vienkārši sēdi dīvānā gluži un vienkārši, hei, sakārtojies, bet tu arī kaut ko dari, lai tas notiktu. Un tas kaut kā dabiski, vienkārši brīnumaini, maģiski notiek. Tieši tā. Tā kā dzīvei, mēs cilvēki, mums patīk izplānot lietas. Ļoti daudziem cilvēkiem patīk doties ceļojumā un izplānot visu. Tagad ciešu tur, otrā dienā es darīšu to, un piekdienas eju uz darbu, un visu saplānot. Un man šeit mēs neesam labāki dzīves plānotāji par dzīvu pašu. Un tad man patīk plūst, un kad tu ļauj dzīvei pašai notikt, tad notiek maģija. Reāli notiek tiešām maģija, es zvēru. Es esmu pieredzējis tādas skaistas lietas, kuras nevar izstāstīt, tikai tāpēc, ka tu esi iedevis tam, tu esi iedevis iespēju tai maģijai notikt. Tu nevari sēdēt mājās, vienkārši gaidīt, o, tagad man dzīve plūst un notiks. Tev ir jāieliek kaut kādā veidā sevi diskomfortā, manuprāt. Tu ieliec sevi diskomfortā ar to, ka tu nezini, kas notiks tālāk, un tu arī ej ar atvērtu sirdi un ļaujies kaut kam notikt. Piemēram, man tas viens klikšs bija Portugālē, man bija darbs Portugālē, bija filmēšana, un pēc 5 dienām darba es vēl biju paņēmis vēl 5 dienas papildus klāt, kur darīt kaut ko. Un es aizbraucu tās 5 dienas mazā solo tripā. Un es aizbraucu uz festivālu, pēdējā dienas festivālu mūzikas, es tur iztrakojos, un tad man bija 4 dienas kaut ko darīt. Un es pirmo reizi izjūtu, kāds ir būt ārzemēs, bez plāna, vienkārši eksplorot un ļauties un būt atvērtam pret cilvēkiem. Un tajās dienās es satiku ļoti foršus cilvēkus, ar kuriem mēs pavadījām vienkārši vienreizēju laiku, un mēs... Man bija tāda iespēja tikai tāpēc, ka es sev ieliku tajā situācijā, kad es esmu pieejams pasaulē. Es esmu pieejams iespējām, pieejams pasaulē, es atveru durvis, un atverot durvis, dzīve mani iepludina kaut kur. Man šeit tas ir tas veids, kā tu var ļaut dzīvē notikt. Tad arī varbūt tu gribi pajautāt specifiskāk kaut ko.
Es pirms es kaut ko jautāju, es par to savu Portugāles pieredzi. Mm. Man atkal bija tā, ka ir Covid laiks. Es studēju, nu es augstu skolu nekādu neesmu pabeidzis, bet es biju tādā Latvian Art Directors School, tādā tā kā kursiņa programma. Esmu dzirdējis. Jā, jā, ritik forši, ritik jaudīgi. Jo es domāju, ka es varbūt nākotnē varētu darboties kaut kādā reklāmas industrijā. Radoša industrija, patīk visu kaut ko darīties tajā radošajā, un tad es domāju, ka varbūt, ka tur man ir kaut kāda vieta. Tā nav, bet bija forša pieredze tajā skolā, un es tajā laikā biju tādā neīpaši labā vietā mentāli, man šķiet arī dzīves tas posms, varbūt nebija tas pats labākais, un arī viss tas Covid laiks, un es sāku domāt, ka man ir jādodas, nu, es esmu pieredzes, laikam jau tagad var teikt pieredzes savas kaut kādas iekšējās lietas atrisināt un sakārtot esot projām Spānijā pastaigājoties, ja, pār visai Spānijai. Un tad es sāku domāt, ka es varētu to darīt, bet tas ir tas ceļš, bet man nav darba, jo ir Covids, nu, pasākumi nenotiek, video filmēšanas kaut kādas ir, bet nu ļoti maz, principā sanāk, ka rēķins nomaksāt. Bet es esmu tāds, nu, redzējis, kā būs. Jā, nu, ko tad es varu tagad baigi ietekmēt? Un es sāku iet ārā skriet, jo man tāpat ir daudz brīvā laika, man divreiz dienā, divreiz nedēļā tā skola, un ko es darīšu, nu, spēlēšu video spēles un iešu skriet. Nu, that's it. Un pēc viena no tā skrējiem man zvan viens cilvēks, kuris neesmu redzējis endos gadus, un viņš zvan un prasa, vai ko es daru dzīvē šobrīd, un es saku, nu tā, ko studēju, tā kā tur reklāma, tā, man forši, man tev darbs ir ko piedāvāt. Un es tiku, long story short, es tiku strādāt darba vietā, kur tad, kad es biju vidusskolā, es domāju, jā, šī ir man sapņa darba vieta. Nu tā kā, bet skatoties vakantes, Es nu, neatbildu nevienai no viņām. Un nekad arī neatbildīšu, es zinu. Bet es domāju, tur es gribētu strādāt. Un viņš tieši tur strādāja. Un viņš man piedāvāja darbu. Viņš man piedāvāja darbu tādā vakancē, kur es nedomāju, ka pasaulē ir vēl... Nu, tā kā... Es zinu, ka ir dažos uzņēmumos konkrētajos, bet nu, nav tādas vakances, nav. Un tā, ka tev noliek, ka tev prasa, cik tu gribi saņemt, ka tev prasa, kādu kompu tev vajag. Nu, ka tev, principā, viss iedod un dari. Es kaut kādās pirmajās dienās sapratu, ka tas nebūs tas, ko es gribu dzīvēt. Bet tas darbs man palīdzēja sakārtoties tā kā finansiāli, saprast arī to, ka tas nebūs tas, ko es gribu darīt ar savu dzīvi. Un palīdzēja man sapelnīt gan daudz naudas, lai es aizdotos tajā ceļā un sev sakārtot. Un par to, kā dzīvē patīk viss sakārtot, es sapratu, ka man jādodās tajā ceļā, es gāju pie savas priekšnieces, kas ir brīnišķīga. Tā priekšniece man bija super brīnišķīga, viņa izstāstīja situācijas, teica, es nejūtos vispār labi, nekādā mērā, tā kā pat dzīves saistībā. Man jādodās prom. Un viņa teica, nu, bet vai tu gribēsi nākt atpakaļ? Es teicu, nu, pusotri mēnesi es būs prom. Viņa teica, gribēsi nākt atpakaļ? Es saku, nu, es nezinu. Es saku, nu, daram tā, nu, tā kā, rekur, bezaugs atvaļinājums, brauc prom. Darbs tur sadalīs, blablabla, atbrauks atpakaļ, tad redzēsim. Tāds, nu jā, ok, tajā brīdī man bija tāds, nu jā, forši, jā, paldies, un tā es aizdevos projām. Un vēl trāk, es paņēmu visu, tā kā pēdējo mēnesi, es izņēmu visu atvaļinājumu, un es viņu paņēmu brīvu. Man vēl bija atvaļinājuma nauda, alga, un vēl bezaugs atvaļinājums. Sagāri. Es atbraucu atpakaļ, es ejot, uz to darbu vietu, domājot par to, vai es tur gribu strādāt, vai es tur negribu strādāt. Es atbraucu apakaļ, pieredzēju brīnišķīgas lietas un tā. Un es dodos tur un es domāju, pats, es nezinu, vai es gribu. Es tā kā negribu, jo zinu, ka nav mans, bet anī pat laikā man nav darba. Es nezinu, ko es darīšu dzīvē. Un es aizēju, un es satieku priekšnieci, es satieku HR cilvēku, mēs tur principā kaut kāds 15 minūtes pavadam, runāju par to, kā mums iet, kā man gāja ceļā, blablabla, mēs tur visu izrunājamies. Un vēl priekš teica, nu tad par darba lietām mēs rītīgi gribētu, lai tu strādā, bet mums nav vakanču, ko piedāvāt. Tas brīdis, kad tu aizbrauc prom, to tavu vakanci, nu to tavu darba vietu, mēs viņu aizslēdzām ciet. Uzņēmums saprat, laikam, ka tas nav vajadzīgs un tā. Principā es 6 mēnešus biju vietā, kur jau bija nolēmta. Un tad, kad pagāja vēl kaut kāds laiks, es gāju prom no tās sarunas, es gāju prom, es domāju,
man nebūs jāizdara šis smagais lēmums. Kā palikt vai nepalikt, kad vienkārši viss sakārtojās tā, ka tu vienkārši, bet tu jau to nedarīsi. Abas vēlēšanās piepildījās. Jā. Piepildījās tā bērnības vēlēšanās. Jā. Ko tu vienkārši domāji, gribētu darīt šo darbu, tu dabūji šo darbu. Jā. Pastrādāji, saprati, negribi. Uzreiz viss sakārtojās tā, ka nebūs jāstrādā. Jā. Un kaut kādā veidā tas tiešām vienmēr sakārtojas, un tas ļoti iet kopā ar tādu bērnišķīgu vēlēšanos, tādu patiesu. Man, piemēram, ļoti viss sakārtojas tajā brīdī, kad es reāli paprasu. Es paprasu universam. Tas ir man, tā ir man lieta, kad man kaut ko vajag vai man vajag palīdzību. Es tā vienkārši pie sevis ar patiesu ticību paprasu, hei, univers, palīdz man atrast telefonu. Reāli, nu, ir slikta situācija. Lūdzu, lūdzu, palīdzi. Un tas parasti piepildās tur dažu stundu līdz dienas laikā manas vēlēšanās vienkārši tiek atbildētas mistiskos veidos, maģiskos, neticamos, bet ar to, kad es tam noticu, tas piepildās. Jo arī es iepriekš pieminēju to dzīves filozofiju, ka mēs visi esam viens, mēs nākam no mīlestības, no tā sorsa, nu, tas sors ir no visums, mēs visi jau no paša saknes mēs nākam no, ja mēs ticam Big Bang teorijai, uzsprākst zvaigznes, uzsprākst. Mēs esam tā kā zvaigžņu putekļi, kas savākušies kopā un mēs esam izveidojušies uz šīs planētas un mēs pieredzam dzīvi. Viss ir ļoti mistiski, bet tomēr mēs pašā sorsā, mēs reāli esam zvaigžņu putekļi un mēs esam tas visums. Un tās domas, vēlēšanās, viņas materializējas, manifestējas, sauc to kā gribi, varbūt es esmu traks, es nezinu. Bet man tas piepildās un tas darbojās, un es novēlu visiem ar tā kā patiesu ticību paprasīt lietas priekš sevis, to, kas ir nepieciešams, vai palīdzību, vai jau kādu vēlēšanās vienkārši ar ticību pajautam to. Man vienmēr par šo te domāju, nu, cilvēki dara visādas lietas, manifestē, raksta mantras, viss kaut kā darās, un es, protams, satiek arī cilvēks, kas par to visu smīkņā un ir nievājoši, un nu, kā tad tur tā viss tā sanāks. Un es pats zinu, ka tas notiek, jo es pats esmu to pieredzējis, nu, un man nav tam izskaidrojuma, bet es vienmēr sev atgādinu un arī mēdz tiem cilvēkiem teikt kaut kādu tekstiņu, ko esmu redzējis internetā. Zini, kur ir tāda video kompilācijas, kur kāpēc vīrieši dzīvo īsāk laiku nekā sievietes. Viņi tur, nezinu, krāso sienu, tur uz divām kāpnēm jā. Un tad tur kaut kur es izlasīju, ka ja tas strādā, tas nav stulbi. Jā. If it works, it's not stupid. Un tas tā kā, tas ir tas, ko es sev atgādinu. Tā kā es, man nav izskaidrojumi, kāpēc tās lietas notiek tā, kā viņas notiek. Bet tas notiek, un Man nav tam izskaidrojuma. Es daļai tam, kad es saku šo vēlēšanos, es tam tiešām ticu. Es ar tādu bērnišķīgu, ar to iekšējo bērnu es paprasu to lietu. Bet man nav izskaidrojuma, kāpēc es darbojās, un man pat gandrīz vai tam manam pieaugušam prātam tas ir neticami. Un es esmu tajā balansā, kad tas it kā nav pīstam, bet tas ir pīstam. Un tas ir tā ir tāda, jā, mistika. Par mīlestību runājot, tu jau stāstīji, ka tas, nu, ka es tev prasīju, kas tev ir mīlestība, tad nu, ka tas ir tas pirmavots un no turienes viss nāk un tam līdzīgi. Vai tev ir arī kaut kādas domas sajūtas par to burtiski, kas ir mīlestība? Ja es tev nevis, ka tas ir pirmavots, ok, jā, skaidrs, tas ir tā kā šī ēka ir, nezinu, tur. Laikam, man ir ko atbildēt. Mīlestība ir pilnīgi pure enerģija, kurai nav uzlikt virsū slāņi. Tas ir, varbūt par to domāji, kāds ir burtiski. Nē, viss pareizi. Jā, tad pilnīgi tīra enerģija, no kurienes mēs nākam, kurai vēl nav uzlikt virsū visādi slāņi, ko mēs paši esam viņai uzlikuši. Un tā kā, nu, piemēram, tāda unconditional love, kā tu to saki latviski, bez nosacījuma mīlestība. Vienkārši ir tīra enerģija, ka tu neprasi neko apakaļ par savu mīlestību. Tu vienkārši mīli,
to, ko tu mīli, tieši tāds, kā tas ir. Un tas ir, jā, un tu pieņem to, ja tas ir cilvēks, ko tu mīli, tā ir mamma vai draugs vai, vai māsa, viņi pieņem, kāds viņš ir, un tu viņu mīli. Un, un, un dodot to mīlestību, tu arī saņem to mīlestību apakaļ. Jā, nu es laikam atbildēju to jautājumu par to burtisko. Mm. Tu minēji, ka enerģija, kurai nav uzlikta nekādu slāņu virsū, bet tu teici, vēl nav. Nu, jā, jā, vēl nav. Tas sanāca netīšām, vai tu redzi, ka tam var uzlikt slāņus? Vai vienmēr var uzlikt slāņus virsū. Mēs dzīvojam. Tā kā mūs tas, ka mēs attīstamies, nu, kad 7 gadu vecuma uz augšu, mēs sākam uzlikt tai savai dzīvei. Mums ego sāk izveidoties, un tas ego būvē slāņus, būvē to māju, kas ir dzīve. Un es tieši tā pašā, tieši tā pat, mēs satiekam, piemēram, jaunu otro pusīti, mums ir periods, kad mēs nu, tik stipri viens otru mīlam, tas rozā brīļu periods. Nu, tu mīli to otru cilvēku, un tu redzi viņu ar tik rozā acī. Tu tā kā, nu, tu staro tajā periodā, vienkārši tā mīlestība iet uz urā. Bet ar laiku kaut kāds viens, divi gadi paiet, un tu jau viņa sāc apslāņot to mīlestību parasti. Tu uzliec jau, tu pierod pie tās mīlestības, un tad jau tu jau sāc uzlikt savus kaut kādus nosacījumus, kas ir šī mīlestība, un varbūt ar laiku jau paiet kaut kāds ilgāks laiks, un tev jau sāk bišķiņ pieriepties tas cilvēks. Tu jau esi viņam, tas cilvēks, ko tu mīli, tu viņam jau esi uzlīdz kaut kāds slāņš, kas tev besītē cilvēkā. Lēnām. Un tas var apaugt, šie slāņi, var apaugt, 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 līdz tu vairs neredzi, kur tā mīlestība vispār palikusi. Ja tas netiek kaut kādā veidā uzfrišināts, no tā mīlestība kopta. Jā, mīlestība jākop, jātur tīra, jāpatīra tā mīlestības māja pa laikam, lai tā mīlestība varētu starot. Mm. Tad tas laikam tas, ko es domāju, vēl nav uzbūvēts slāņi. Vienmēr jau uzbūvējis viņi. Jā, tu to domāji tādā... ka to mīlestību, ja viņu apslāņo, tad mēs esam tie, kas viņu apslāņo. Jā. Jā. Jo es, ja es taustoties par to, šos te visus pēdējos gadus taustoties par to, kas ir mīlestība, arī nonācu pie tāda secinājuma, kas ir ļoti burtisks, varbūt ļoti tāds savs, ka tā vienkārši ir enerģija. Tad pati enerģija, kāda ir nu, enerģijas izpratnē, tāda pat enerģija, kāda ir saules enerģija, bet es fiksu piedod. Es labi. Jā, Duksi, man podcasts. Arturs tagad runā pa telefonu ar Duksi. Cikos? Ar turam ir laiks līdz 6:30 tagad podkastam. Šodien draudzenes vakars, bet es rītvakar noteikti uz to tā. Ar turam ir draudzene. Nu, uz to, kas mums parasti ir. Jā. Jā. Da, paldies, sorry, meitenes. Saules enerģija. Saules enerģija, jā. Nu, ka ir, nu, ka tā ir enerģija, tu viņu var visu kaut kā izmantot. Mm-hmm. Labā nozīmē nevis izmantot tur kaut nu, vienkārši tādu mums valodu, jā, vienkārši viņu izmantot, visādas labas lietas darot. Un, ka mīlestības enerģija, nu, tas pats kaut kas staro, un tad jautājums ir, kāds tev ir uztvērējis tam, nu, mm-hmm. kā tu esi izveidojis sevi kā saules panels, jā, tikai mīlestības panels, un kā tad, kad tu to enerģiju saņem, jo mēs viņu visi saņemam, vai tavs organisms vai nu, visa tava būtība ne tikai fiziskā, bet arī kaut kādā garīgā plaknē, cik viņa ir spēcīga, gatava šo te enerģiju tā kā izmantot, virzīt, vai tu to proti izdarīt, neproti izdarīt, jo tur elektrību var izdarīt skaistas lietas, bet tu var izdarīt arī briesmīgas lietas, tāpat kā ar uguni, ūdeni, visu pārējo. Tas kā tu šo te enerģiju izmanto. Un tas kaut kā palīdz, nu, caur šo te alegoriju skatoties, ka tas ir tas pats. Tu sāc domāt par to, kā tad, okay, ja mīlestība ir enerģija,
tad kāds tad man ir tas uztvērējis, man viņi ir jāuztver, kā es šo enerģiju izmantoju, kur es viņu lieku, kur es viņu nelieku, kur es viņu virzu enerģiju. It kā, nu, saules enerģija arī neizsmeļam līdz vienam brīdim. Mīlestības, jā, mīlestības enerģija mums nav tāds taustāms šobrīd planēta, ja, milzīga zvaigzne, kas riņķo un deg, kurai mēs varam teikt, jā, redz, kur ir mīlestība. Ja. Mums nav šobrīd, vismaz mēs ar savām maņām to neredzam, un mūsu teleskopi par to nav pamanījuši, no kurienes nāk mīlestības enerģija. Domāju, tā mīlestība vienmēr ir visos iekšā. Korā saknē jau sirdī visos ir mīlestība, un visiem mīlestība ir nepieciešama. Un es jau iepriekš runāju par tiem slāņiem, cik tev tas uztvērējs ir tīrs, cik ļoti tu vari paņemt to mīlestību, cik daudz slāņiem tev mīlestībai jāiziet, lai tu viņu saņemtu. Un ja tu esi uzbūvējis savu apkārt sienu, tev ir ego. Un tas ego ir tajā pašā, nu, pie tās pašas mīlestības gandrīz vai klāt. Viņš tur pat dzīvojās. Un ego tevi sargā. Ego ir ļoti, ir bijis ļoti svarīgs evolucionārs. Ego ir instruments, kas ir mūsu pasargājis, kamēr mēs dzīvojam, evolucionējam. Mēs dzīvojām mežā, mums bija jānomedīja meža kuilis. Nu, tas ego pasargā tev, lai tas meža kuilis tev nāpēd. Ieslēdz bailes vai nu, viņš izdomā, kā tev pasargāt. Mūsu pasaulē šobrīd nu, ir dažādi veidi, kā ego ir izdomājis, kā sev pasargāt. Un tad tas var izpausties visādos veidos, ka tu esi tos 30 gadus dzīvojis savas dzīves, tas ego ir apslāņojies ar visādiem lejieriem, uzbūvējis reāli mūru sienas, lai tik nepielaist kādu klāt pie tā sava ego, lai tu, kad tik tev nesalauž. Mm. Un dažreiz tad tas tā uzbūvētā siena, nu viņa nelaiž arī to mīlestību cauri. Jo tu sargā, tu sevi sargā, un tu atstaro pilnīgi visu apakaļ. Tas var būt, piemēram, jebkādā veidā, nu, kādam cilvēkam, kuram ir tās sienas uzbūvētas, tu viņam kaut kā pateiks vienu lietu, un viņš var to lietu paņemt personīgi, un uzreiz sev aizsargāt, un tā kā atvairīt to, un ar kaut kādiem vārdiem nu, nobloķēt to, ko tu viņam saki. Un tu viņam saki vienu lietu, viņš sadzird pilnīgi citu lietu, tikai tāpēc, kad viņam ir tās sienas uzbūvētas. Mm. Nu jā, īsti piemērus uzreiz nevar izdomāt. Nu, jā, bet domas kā. Bet, jā, un lai to mīlestību mēs varētu uzsūkt un padot apakaļ tālāk, nu, mums jābūt, sevi jāiztīra, manuprāt. Ir tas savs garīgā pasaule, iekšējā pasaule, viņa jāsakārto, jāiztīra, liekais jāizmet ārā, lai nu, tu varētu viņu pilnībā piedzīvot. Es personīgi, es mīlu pilnīgi visus cilvēkus, mīlu tevi, Artūri, es mīlu tevi, klausītāji. Es mīlu pilnīgi visus, bet ir mīlestības dažas, kuras nu arī esot, kā ir pasaka, arī sev jāpasargā ir. Tu nevari mīlēt visus un ļauties pilnīgi visiem, jo nu, tu esi savs koks, sava enerģija, un ja tu pielaid kaut kādas enerģijas pārāk tuvu sev, viņas var tevi tā kā sagrīļot. Un tāpēc arī sevi jāpasargā. Lai gan zinu, ka es mīlu visus, es zinu arī, ka man sevi jāpasargā no kaut kā ar savu pieredzi, ar savām dzīves zināšanām. Es zinu, ka arī nu, to savu mīlestības enerģiju viņa jāpasargā ir no kaut kādām nu, svešām, varbūt enerģijām, kas nav tik tīras. Nu jā. Un kaut kādā veidā man ir izdevies sevi turēt tādu, ka es piesaistu apkārt sev ļoti skaistus, mīļus, patiesus, īstus cilvēkus, kuri tiešām viņi mīl mani, es mīlu viņus, un tie cilvēki ir tā kā tavu cilts. Mm. Es klausījos vakardien tavu podcastu Marģeru, un jūs runājat Marģeru par to, ka dodies ārzemēm, un tu esi tāds naudas maiss, piemēram. Tur bija tāds teikums. Es pieredzu to, ka es varu doties uz kaut kādām specifiskām vietām pasaulē, un es varu pilnīgi nepazīstams cilvēkus atpazīt kā savus tā kā cilts biedrus, kuri ir ar atvērtu sirdi, ar mīlestību, un tu vari saprasties no pirmā vārda un būt patiesa viņu, un tā kā jā, ir tā mīlestības atmode ir spēcīga pasaulē.
Par šo es varu kaut kā vairāk pastāstīt, varbūt specifiskāk ar savu pieredzi. Pastāst, jo es, mēs jau, Mārtiņa jau šo te ieminējās mums tajā šārku tajā pasākumā, ka viņai interesanti sekot līdzi visiem taviem piedzīvojumiem, alās dzīvojoties, un kur tu vēl pastāstīt būtu vairāk par to. Tu teici, ka mēs toreiz runājām, tad tu teici, ka tur ir komūna. Kad tu brauks atpakaļ, tad rītā lido vai parīt? Jā, es parīt lidošu, jā, uz Tenerifi, dzīvot alās, dzīvot bīčā, satiktos cilvēkus. Bet tad man ir, man īstenībā jāparulē ir apakaļ uz tiem 4 gadiem apakaļ, kad man sākās īstenībā tas ceļš uz šo pasauli. Nu, man dzīve mainījās. Es biju viens cilvēks, un tad pēc šīs vienas pieredzes, par ko mēs iepriekš runājām, es pilnīgi samainījos par pilnīgi citu cilvēku. Es īsti pat neasacējos ar to, kas es biju iepriekš. Es atpazīstu, ka tas bija es, bet tas bija es ar citām vērtībām. Mm. Un no tā brīža, kad es mainījos, man univers, man dzīve ielika citā pilnīgi upē. Tas izpaudās tā, kad es biju... Tas viss sākās ar to, kad es... Skrolēju Instagram, protams, un es redzu vienai meitenei storijā grupa cilvēkiem, kas ir visi nokrāsojušies visādās krāsās, izskatās super funky, visādās, tā kā es tagad, piemēram, visādās kostīmos, nokrāsotām sejām, un viņi ir maģiskā mežā, un viņiem ir tā kā jautri. Un es tajai meitenei uzrakstu, hei, kur tas ir, es gribu tur būt. Un šī vieta bija Lietuvā, kas saucās Jaga Gathering festivāls. Un ar šiem pašiem visiem cilvēkiem, kas bija šajā bildē, jau nākošā gadā es biju šajā festivālā un kopā viņiem mēs pavadījām tā kā nu, ļoti, ļoti, ļoti patīkamu foršu festivālu. Bišķiņu traku, bet wow, nu, tās pieredzes, kas tur ir, un tie cilvēki, ko tu satiec, ir vienkārši vienreizēji. Tas kā tāds maziņš, maziņš, funky ciematiņš, kur 3 dienas skan mūzika un ir tik jauki, mīļi cilvēki, tāds maģiskais mešs, kur nu, sajūt, ka tur nodzīvo vēl dzīves. Un tad pirms šī festivāla es ievācos šajā vietā, kur mēs esam tagad. Mēs tagad esam Marijas vegānu komūnā, mazā istabiņā, kur kādreiz Sandris rakstīja podcastu par dzīvnieku brīvību. Tagad mēs šeit rakstām sarunas par mīlestību ar Artūru Jenatu. Paldies! Un šajā vietā es satiku arī savu ģimeni. Es ievācos šeit īsi pēc tam, kad es biju uzrakstījis šo ziņu Instagramā. Es ievācos šeit ar superīgiem mīļiem, atvērtiem cilvēkiem. Tie Liena, Helvijs, dzīvoja vēl citi cilvēki, kuriem mēs dienu dienā pavadījām laiku kopā. Tas bija Covid laiks. Mēs Covid laikā 8 cilvēki dzīvojām šajā 6-7 stabu dzīvoklītī. Un tas Covid laiks nebija vairs tik briesmīgs. Mēs reāli, mums bija filmu vakar, mēs taisījām savus ballītes, mēs kopā gatavojām ēst, mēs spēlējām spēles, mēs tur spēlējām uz projektorā. Šito, kā viņi sauc, tur, kur min vārdus, 5 burti, un tev jau uzmina vārdus. Lingo, jā. Un mēs spēlējām lingo, mēs sasniedzām tur 500 punktus. Un pusotra gada laikā vienkārši notika tik daudz maģiskas lietas, vienkārši esot kopā šajā komūnā ar ģimeni. Es jau cilvēku sauc par ģimeni, jo reāli viņi man ģimene. Viņiem spaudīja visu laiku kopā, un arī vēsturiski cilvēki dzīvojuši kopā komūnās, lai būtu vieglāk izdzīvot. Un tad, jā, tās savstarpējās attiecības izveidojās tik skaistas, un jūs dalāties viens ar otru mīlestību, vienkārši ar klātesamību, ar mīļumu, ar to, kad nu, tu esi paties. Un tad tas patiesums un mīlestība, viņa iet kvadrātā un kubā, un kur tik viņa neiet, tikai tāpēc, kad jūs visu šo mīlestību liekat kopā un kopīgi viņu pieredzat. Un jā, tad šī komūnā mēs sadraudzējāmies ar tiem pašiem cilvēkiem, ar ko mēs bijām šajā festivālā Lietuvā. Un tagad mums ir
šeit ir komūna, bet ar šiem cilvēkiem, kuriem mēs bijām Lietuvā, tā ir man tā kā OG cilts. Cilts cilvēki, kurus satieku kādus 4-5 reizes gadā, bet kad mēs satiekamies, tas ir, tā ir tāda droša vieta, kur būt ar saviem cilvēkiem un pieredzēt dzīves. Vienā, divās naktīs jūs pieredzēt, tā kā, nu, sajūt, ka jūs nodzīvojas veselu dzīvi un ka vairs nebūtu žēl nomirt. Jūs pieredzējis kaut ko tik patiesu, tik īstu tādu mīlestību, kad ko vēl vairāk vispār šī dzīve var sniegt. Tad mēs ik pa laikam satiekamies, ik pa 3-4 mēnešiem un mēs vienkārši dalāmies to, kas mums ir uzlādējamies ar nākošiem 3 mēnešiem. Un tad šādā pašā veidā viens no iemītniekiem, kas šajā komūnā dzīvoja, vegāna komūnā, viņš bija bijis 17 gadu vecumā Tenerifē alās. Viņš dzīvoja alās, tas ir viņa stāsts. Viņš šajā salās dzīvoja kaut kādu mēnesi laikam, un tur tajā laikā šajā vietā dzīvoja 500 plus hipiju. Un viņi tur dzīvojuši kopš 70. Gadiem. Tā ir vieta pie okeāna, uz vulkāna, starp milzīgu Atlantijas okeānu, blakus trešam lielākajam vulkānam pasaulē, mazā daļiņā, pludmalē. Un jā, šī vieta savāca kopā ceļotājs cilvēkus, kur ir atvērti. Viņi tur viegli nonākt šobrīd ar to, ka mums ir lidmašīnas un vispārējais. Tur var nonākt un vienkārši satikt cilvēkus, kas arī ir sajūta, ka viņi tavi ciltsbiedri. Tavi tā kā staro mīlestību un jūs varat saprasties no pirmā brīža. Un tad tas, es uzzināju par šo vietu, mēs kaut kādā veidā komūna, 8 cilvēki un Kristaps, 7 cilvēki un Kristaps, mēs 2,5 gadus apakaļ, tas bija novembris, varbūt 2021. Gada novembrī mēs kopā 8 cilvēki devāmies uz Tenerifi. Nu, papētīju, kas tā pasaule. Es pavadīju tur 2 nedēļas un pēdējā vakarā, kad es tur biju, mēs nonācām arī tajā hippie beachā, vietu, ko es ļoti mīlu, kas ir man mīļākā vieta pasaulē šobrīd. Mēs tur nonācām un pavadījām vienu vakaru. Man nākošā dienā bija jādodās projām, jo man bija jālido strādāt. Bet pārējie komūnieši palika tur ilgāk, pavadīja pat 5 dienas tajā pludmalē, un katrs pa vienam lidoja mājās. Bet tad bija viens, šis viens draugs Kristaps, viņš 7 mēnešus vienkārši nelidoja apakaļ mājās. Kristaps tas, kas... Bicīts. Jā. Kristaps Bicīts, jā. Viņš arī kopā ar mani parīdienam, mēs 5 no rīta kāpjam ar Baltikā un lidojam uz Tenerifi. Tad abiem storijos varēs redzēt. Jā. Tagad būs diezgan... Šobrīd tur jau ir 2 latvieši, un tad mēs būsim es, mana māsa un Kristaps, mēs dodamies uz turieni. Un šajā vietā, kā bija, es Kristapam zvanīju, arī no šīs istabas, kur mēs tieši tagad esam, es viņam zvanu, Kristap, brauc mājās, ko tur dari, tā kā, tu tur esi jau 7 mēnešus. Un tad es sapratu, labi, Kristap, es brauc pie tevis. Un viss bija tā, kad man bija Covid, tieši pirms tam 2 nedēļas biju projām, tad es biju 2 nedēļas Romā strādāju, atbrauc vienu dienu uz Latviju, biju šajā istabā, pazinīju Kristapam, nopirku biļetes, nākošā dienā aizlidoju uz Tenerifi. Un pataisno no lidos es devos uz to pludmali. Un tajā pludmalē es pavadīju 2 ļoti skaistas nedēļas, kuras pirmo reizi sajūtu to, kā ir dzīvot dabā, iet gulēt ar saules norietēšanu, mosties guli zemā miljārdu zvaigžņu viesnīcā, kas ir vienkārši pludmali. To tu neko daudz nevajag, nekas tev nemēģina nogalināt. Tev ir guļamais matricīts un tur nav nekas, kas tev... Nekas izņemot ūdens, akmeņi un kaktusi, nekas cits tev nemēģina nogalināt. Nav tā kā neviena zvēra. Un jā, es tur pavadīju ļoti, ļoti foršas dienas. Es gulēju pirmā naktī pie ugunskūrā. Es paņēmu, uzsildīju akmeni ugunskūrā un ieliku savā guļamaisā šo akmeni, lai būtu silti. Es atceros to. Man ļoti patīk gulēt pie ugunskūra. Un, jā, es sajūtu to brīvību, es sajūtu tos cilvēkus, kas tur ir. 2 nedēļas tur pavadīju. Paldoties,
sāku spēlēt bundziņu, ko man tagad tiešām ļoti patīk darīt. Snorkulēju. Nekas nav nekāda pienākuma, un tas tāds kā nedaudz bērns. Tu pildi misijas tur. Tev ir ūdens misija, tev jānes ir, tur ir jāhaikos to vietu kā 40 minūtes, augšā klints, pa klintu augšā, lejā, tu no pilsētas nes ūdeni, kaut kā dēdienu nes, tev ir malkas misijās, piemēram, palete, priekš manis ir ugunskurs šobrīd. Es redzu paletes, tas man asociējas, tas ir ugunskurs lakaletā, lai būtu uguns, ap ko sēdēt visiem kopīgi un dziedāt un spēlēt instrumentus un ēst un tā mājas sajūta uguns. Tā es pavadīju divas nedēļas tur. Mana Kristapa bija kopā nopirktas biļetes, lai viņu vestu beidzot mājās pēc 7 mēnešiem, jo viņš jau ir, man jau liekas, viņš ir jau zaudējis prātu viss. Man bija tas joks vienmēr, kādi starpības starp hipiju un bomzi. Viens gads. Tas bija mans joks. Un man likās, ja, ka Kristaps jau iet jau uz to vienu gada pusi. Un mums ir kopā nopirkts biļetes mājām, un tajā dienā, ka mums jādod mājās, Kristaps vienkārši atsakās doties mājās, un viņš paliek tur vēl divas nedēļas. Tā mēs atgriezāmies, es atgriezos apakaļ, iemīlējos tajā vietā, pavadīju pusgadu strādājot, un bišķi mainījās man dzīve. Ā, nu jā, un es izvācos tieši pēc tam ārā no šīs komunas, pēc šīs pieredzes. Dzīve man piespied izvākties no tajienes. Es ievācos pie Mārtiņa penthausā, kurš Mārtiņš tagad ir savu otro reizi šajā bīčā. Viņš šobrīd tur atrodas, tas cilvēks, pie kuras ievācos, kurš man palīdzēja ātri pārvākties no komunas projām. Dēļ, nu, dēļ mīlestības, kas sabruka. Nu jā. Un tad es atgriezos akal šajā pašā pludmalē novembrī. Un plāns bija braukt kopā ar Mārtiņu un Kristapu turieni, bet mani aicināja kaut kas cits. Man bija tā kā aicinājums. Es vienu dienu biju akal tikai Latvijā pēc darbiem. Man bija tāds, man jābrauc ir uz to pludmalu. Vienkārši nav variantu, man jābrauc. Un es nākošā, es vācu Kristapu, Mārtiņu, davai, braucam. Bet viņi saka, nē, mēs 10 dienas vēlāk brauksim. Vai tur nedēļa vēlāk. Un es nopēju biļeti, aizbrauc viens. Un man tur ir draugs Marcelo no Argentīnas, kurš arī ir tur jau tajā pludmalē, viņš tur pelna naudu. Viņš taisa rotas lietas šajā pludmalē, un es braucu viņu, es satieku viņu. Mēs tur guļam alās, un nākošā dienā, tur jau, tajā laikā tur, tas novembra sākums, vēl sezona nav sākusies, nav daudz cilvēku. Bet tur ir maza grupiņa, 3 cilvēki sēž. Un starp tiem 3 cilvēkiem bija arī meitene, viņa sauc Nina, kuru es pirmā dienā redzēju, otrā dienā satiku šajā pludmalē. Mēs iepazināmies pliki. Šajā pludmalē tā ir nudista pludmale, kur pa dienu nāk arī turisti, vienkārši guļ atpūšās, un pa nakti tas nu, transformējas par hippie beach, kur ir tādi ceļotāji, hippie adventure seekeri. Un jā, tur es sapazinos ar šo meiteni Ninu, ko es, jā, tur uzreiz bija liela mīlestība. No pirmā brīža mēs iemīlējāmies viens otrā. Un ar šo meiteni mēs nodzīvojām šajā pludmalē mēnesi. Un šo mēnesi, šī mēneša laikā es ap sevi apaudzēju tādu kā monkey gang, mēs jau saucām. Mēs bijām apmēram 10 līdz 15 monkey, kas dzīvoja augšā balkonā, pludmalē. Mums bija savs kemps, un nu, mēs jūtāmies, ka mēs reāli esam dzīvnieki, monkey, un tā mēs arī dzīvojām. Un viss tas bija tāds kā games. Tā mēs marketojāmies tajā pludmalē, un viss bija ļoti skaisti. Un pēc divām nedēļām pludmalē mēs devāmies vēl uz citu salu, Lagomeru, kur mums bija brīnišķīga pieredze, kur vācu hippie no 70. Gadiem uztaisīja arī ballīti klints virsotnē, mazā tādā nekurienē starp Tuksnesi un okeānu klints virsotnē,
ir dažas tripī mājiņas, kur viņi uztaisīja ballīti, un tur tās vienīgais koks visā, ko tu vispār redzi, kas ir Budas koks, viņam liels Budas galva virsū, kur šūpols iekarināts. Un tur bija forša ballīte, un tur mēs vēl sakonektējāmies, arī, nu, vēl citos līmeņos. Jā. Un tas bija vienkārši maģiska pieredze. Mēneša garumā, tad pēc šī mēneša mēs atgriezāmies, Nīna aizbrauca uz Ziemassvētkiem, uz Franciju, pie savas ģimenes. Es Ziemassvētkus pavadīju šajā pludmalē, un uz jauno gadu bija sarunāts tikties atkal ar savu cilti. Uz jaunā gada svinībām, kas ir ne šis, bet pagājušā jaunā gada svinības. Un es atgriezos, un Nīna piekrīt atbraukt ciemos pie manis, satika manu cilti, un mēs visi arī sakonektējāmies, un Nīna ļoti, ļoti iederējās starp visiem saviem cilvēkiem. Mēs pavadījām vienreizē jaunā gada nakti, un kopā aizlidojām 2,5 mēnešiem uz Taizemi. Mm-hmm. Īs pēc tam, jā, tas spontāni. Skaisti izskatījās. Jā, un mēs sākumā mēs domājām uz Ēģipti varbūt, bet tad mēs pat nopirkām biļeti uz Ēģipti, bet universs kancelēja viņu. Mm. Un Ēģipti laikam bišķiņ bīstamā ir. Vieta, kur braukt, un vienkārši universs atsūta e-pastu, sorry, mēs tev atgriežam naudu, tu uz tajā neldo. Un tad es ieraudzīju, ka kaut kā var salīdzinoši lēti arī tik līdz Taizemē ar 5 lidojumiem. 4 vai 5 lidojumiem, tas bija traki. Mēs devāmies uz Taizemi, mums bija tāds kā medus mēnesis Kopenhagenas salā, kas bija 2 nedēļas, laikam 3 nedēļas šīs salas. Mēs, tad, jā, Kopenhagenas salā vēsturiski arī bija tāda hipīga sala, kur ir šis Zen Beach un Secret Beach, kur cilvēki no visas pasaules dodās un arī tā, nu, tur arī ir nudista pludmale, kurā ir tā kā hippie pludmale, kur pa dienu cilvēki vienkārši šauļojās, iet peldēties, un vakarā tas pārvēršās pa milzīgiem bungu apļiem un jogošanām un visādām akrojogām, un ko tik cilvēki nedara. Un mēs tur pavadījām savas 2-3 nedēļas, un pirmā naktī mēs ieradāmies, mēs vispār nezinājām, tā kā, kur mēs paliksim. Ir 10 vakarā, mēs paēdam, mēs esam netālu no šī Zen Beach, bet mums nav plāna. Arī tā visa ideja ir gan Tenerife, gan šajā Taizemē, ka mums nav plāna. The best plan is no plan. Labākais plāns ir, ka nav plāna. Un ir 10 vakarā, mēs nezinām, kur mēs gulēsim. Un tad pēkšņi uz skūterīšu, mums ir skūterīcīgai, bet pretīm pa ceļu brauc, nu tu redzi, tu tāds ritīgs hipijs, liela auguma, hipija biksēm, tāds, bet tādu patīkamu mīlestības seju. Un mēs tā kā pamājam viņam, un viņu apturam, un mēs viņam prasam, hei, vai tu zini, kur mēs varētu palikt pa nakti. Un šaka, ir baigi traki, tikko Covid beidzies, un Taizemē ir nu, nenormāls turisms, un visi dārgi, un pilnīgi visi ir aizsists, un tā kā, nu, īsti nav varianti. Es jums iesaku nopirkt odu tīklu, mums ir hamoks līdz, un iet gulēt tā kā tā Zen Beach pludmalē iekarināt pludmalē hamoku apsekties ar to odu tīklu, jo daudz vodi ārā. Īsti Taizemē cilvēki baigi neguļ ārā. Viņi nu, pārsvarā guļ tādos Bengalū vai Bengalū ir maza koka būdiņa. Jā, pārsvarā Bengalū viņi visi dzīvo. Un mēs ejam pirkt to odu tīklu, un tad pēc pusstundas ieskrien tas pats Džeks, tai veikalā, kur mēs pārkam otīgu, viņš atsaka, wow, es jūs visur izmeklēju, es jūs meklēju Zen Beachā, es jūs meklēju tur, jūs esat, man draugam tikko atbrīvojās, tā kā istabā te pat blakām. Viņi padārga, tad 3 reizes dārgāk nekā tāds maza Bengalū, ap 30 eiro tā nakts bija. Mums viņš piedāvāja to istabu, mēs tādu super ņemam. Bet mēs dabājām, jā, mēs gulējām foršā istabiņā 2 naktis, un nākošā dienā tas Džeks, kuram piedara šī istaba, kurā mēs paliekam, viņš pasaka, hei, kaut kas grib tā kā braukt pie mums, apmainīties ar vietām, ka mēs viņam iedodam to istabu, kas ir mums šobrīd, un mums vietā iedod uz 2 naktīm Bengalū nedaudz tālāk projām. Šis Bengalū ir 10 eiro naktī. Un tā vieta vienkārši, mēs tur aizbraucam, mēs apmainamies, un,
Un tā mājiņa ir bezbaigā skatu uz, uz okeānu, bet ne uz jūru. Bet, nu, forša vietiņa, kur palika panāk. Mēs tur divas naktas paliekam, mēs prasam saimniekam, vai viņiem vēl nav kur palika panākti kaut kādu datumu. Viņi saka, nē, viss ir pilnīgi pilns. Un es viņai paprastu, lūdzu, pasties, varbūt ir kāds brīdis. Un viņi jau pasās, o, pēc piecām dienām mums ir 10 brīvas dienas, tā kā vienā no tiem Bengalu. Un mēs viņu norezervējām un dabūjām pa super lētām naudām, tā kā ar skatu uz jūru, superīgu ar guļamtīklu Bengalu, kur mēs vienkārši varējām dzīvot gandrīz par velti. Jā, un tad tur mums bija nu, reāli medus mēnesis, 3 nedēļas garumā šīs salas. Un pirmā dienā, kad mēs ieradāmies taizemē, viens džeks mums teica, hei, jums obligāti jāizbrauc ir uz festivālu. Un festivāls ar augšā taizemes ziemeļos socās Shambhala In Your Heart. Un tas bija vienīgais džeks, kurš pateica par šo festivālu, un es vienā brīdī atcerējās par viņu, es paskatījos, viņš tur notiek kaut kur februārī. Un mums jau tas Kopengan jau ir bišķiņa apniķis, tur visas tās pludmales. Bija tāds sajūta, ka pa daudz tūristi. Nu, tur baigi populāri palicis visi tie pludmales. Es tā kā no uzrandarātas, tā kā uzģenerātas simulācijā liekas. Nu, pilnīgi kosmos. Mums bišķiņ tas jau sāka apnikt, un tad mēs pastījāmies, jā, tur ir tas festivāls, un mēs dodamies uz šo festivālu, kas ir Japāņu hippie organizētas festivāls 10 dienu garumā, kas viss ir par mūziku, mākslu, kreatīvām izpausmēm, elpošanām, bez elektroniskas mūzikas, bez nekā tāda, vienkārši tāds 10 dienu mākslas festivāls augšā kalnos ar japāņu hipijiem. Wow. Novēlu visiem. Un šajā vietā ir bijis arī tā kā tas mūsu Latvijas cilts līderis, tā mēs viņu saukt, viņš ar savu sievu arī tur bija 3 gadus iepriekš tieši pirms Covid, viņš teica, jā, jums tiešām jābrauc, jums patiks. Mēs tur bijām, un tas bija superīgas 10 dienas, bet arī dienas, kur varēja novērtēt dabas spēku. Tev vēl interesanti? Jā, es tā stāstu. Artur felt ir tāds liels monologs, visu to stāstu. Un šajā festivālā tieši tas pats. Cilvēki vienkārši ir atvērti ar mīlestību, ar viņiem ir viegli, ar viņiem patīkami, visi, pilnīgi visas tā komunikācija, jebkur cilvēki ir vienkārši vienreizē. Tu sat, kaut kā viss ir tādā flovā vilnī, kad tu smēlies mīlestību no tā cilvēka, un tas cilvēks smēļās tavu mīlestību, un viss vienkārši viss vienā lielā mīlestībā, un grūti izstāstīt to, ko tu neesi pieredzējis. Bet tas bija superīgs, fantastisks piedzīvojums, kur mēs spēlējām instrumentus, taisījām mākslu, baudījām dzīvo mūziku un satikām ceļotājus no visas pasaules. Tas bija forši, bet piektā dienā ne no kurienes uznāca nenormāls negaiss. Negaiss un liela vētra un ūdens. Un mums bija mūsu telts pie upītis, un šai teltī iekšā, mums bija divas teltas, storage telts un galvenā telts, un šai teltī iekšā bija mans dators, jaunais dators, ko es tikko biju nopircis, kamera, lai es varētu visu to iemūžināt, un vēl bunziņa. Un jā, vētra sākās, un kaut kādā, viņa bija tik stipra, ka mēs īsti netikām līdz tāja savai teltī. Mēs atnācām, bet mēs paņēmām kaut kādas lietas, un es pilnīgi aizmirsu, ka man paņēma tā kā galveno somu, kur man tā kā dators kamera iekšā. Un nu, viss, kas man pieder, principā. Un mēs paslēpāmies templī pāri upei kopā ar 5 cirka skolām. Mēs bija refugee camp ar tām cirka skolām, un tur mums tieši blakām nogāzās milzīgs koks. Iespēja zibens nogāzās koks metra attālumā no šī tempļa, kurā mēs bijām iekšā. Un tad es sapratu, nu, man jāiet glābt tā kā savu kameru un dators un bunziņu un viss. Un es tā kā maucu apakaļ, un tev jāiet cauri upītei, kas ir maza sūdupīte, kas, nu, bišķiņ lielāka tagad palikusi. Un es aizēju līdz tai vietai, kur bija tā kā tā man telts, un es neredzu neko. Tur nekā nav, ir nakts,
es pīdīju lampiņu, nekā nav, un es ierauju, ir kaut kāds dubļu pleķīts, kas jau ir zemes tieši blakus ūdenim, un es sagrābu to lietu, un tas tās mans mans, man telts vienkārši, bet tas ir tā kā visi sabrucis un ūdenī. Un iepriekš bija iepakojis tā kā plēvē to savu somu, jo es dzirdēju, ka nu, kaut kāds maziņš lietas būs. Un es to visu es izcēļu ārā no turienes, un es tagad nesu to savu somu apakaļ uz to templu, kur mēs slēpāmies. Un es tūl tieši ar to somu virs galvas iekšā tajā upē, un es jau iespēru soli, un tur man priekšā ir cilvēks, kurš arī ar divām somām iet pāri tajā mazai upītē, un pēkšņi 5 sekundžu laikā ūdens līmenis upē paceļās par metru. Tas džeks, kurš ir iekšā, man priekšā viņš aiziet pa upi nakts vidū. Un es 3 soļus izkāpju apakaļ, un pretīm ir Nina, kas arī tikko gribēja nākt, kāpt man palīgā, un jā, mēs esam tā kā atdalīti viens no otra, katrs savā upes pusē. Varbūt tā notaisnība. Mēs bijām vienā upes pusē. Bet nu, es redzēju, ka džeks aiziet pa upi lejā visām mantām, un es tajā brīdī izkāpu ārā no upes ar visām savām mantām. Un, nu jā, tad es izjūtu to dabas spēku. Un viss tas festivāls tika izplostīts, un džeks izdzīvoja, bet bija slimnīcā pēc tam. To es uzzināju pēdējā dienā, kad tas džeks ir izdzīvojis, līdz tam es neko nezināju. Bet divas dienas festivāls tika cancelēts, un viss tika pārbūvēts, un tad pēdējās 3 dienas atkal viss bija skaisti. Un jā, tur es uzzināju dabas spēku, bet visi savācās pie uguns, kuriem visu žāvēja. Tas arī bija tāds kā kopīgs pārdzīvojums, kas arī sakonektē tevi tuvāk un tuvāk. Nu jā, tas ir tas taizemes stāsts. Atgriezāmies, atkal devāmies uz Lakaletu. Tur atkal pavadīju savu dzimšanas dienu, jau 3. reizi tur. Tagad es tikko novembrī atkal biju 4. reizi tur uz divām nedēļām kopā ar Ninu. Un jā, arī dien došos 5. reizi parīdien došos 5. reizi šo pludmali. Jā, es esmu atkarīgs no šīs dzīves, no mīlestības tā sajūta. Tur es dzīvoju pa īstam, kad es nezinu, kas notiks tālāk, kad tu esi tādā brīvībā peldienā. Tas bija mans garais stāsts. Paldies! Man par to dabas spēku stāstījis tikko atgriezos no Santiago mājās. Un tā jau bija 3. reize rejot. Un tieši tas pats posms, tā kā tur tie posmi, kurš tu var iet, viņi vairāk. Bet man kaut kā tomēr tā dzīve ved, ka man ir jāiet šis konkrētais. Nu, vismaz šīs trīs reizes tā bija. Un tu viņu bez mazliet tā kā no galvas zini. Nu, ir kaut kādas lietas, kuras tu eji, un tu vienkārši šo vietu zini, un tu tur esi bijis un tā. Un satiec, pat bieži vien satiec viens un tas pašs cilvēks. Ir tik forši atgriezties. Man iepriekš vienmēr bija tāds jādodās jaunām vietām. Tagad ir, es atgriežos, un tu esi savējais, un tu esi biedrs no tā visa, un tu zini, kur tu eji, un tas ir, wow, turpin lūdzu. Un tad tā bija kaut kāda, tā bija trešā diena, jā, mums, nē, otrā diena, mums sanāk tā, ir noiet pirmā diena, mēs esam pārgājuši pāri Pirenejiem, un ir jau grūti un tā, un mums tur viena, kā lai saka, viņi sauc pa hospitalero. Cilvēkiem, kas strādā tā kā alberģēs un klosteros, kas tev palīdz, tā kā, kas tev izmitina, parāda, kur gulēt, kuriem tu samaksā vai ziedojums vai kaut kādu konkrētu naudu. Viņi sauc pa hospitalero un viena no šīm tā dāmām man saka, ka, nu, karītā varētu būt klīs. Un tāds, nu, forši. Man ļoti, ļoti patīk staigāt lietu. Vienmēr ir paticis. Un, nu, mēs ejam nākamā diena pienāk, mēs dodamies, tā ir otrā diena, tu esi, protams, sagurs pēc tās pirmās dienas, ķermenis nav adaptējies un tā vēl. Un dodoties prom, viena no dāmām saka, nu, pirmās stundas nelīs. Un tāds, nu, forši, nu, pirmās stundas rīts jau tumši, gribas jau to lietu izbaudīt, kad ir gaišs un tā. Un sāk lēnām līt. Un es vēl tur nevelku nekādus tur šitos tā mēteļus virsū, tur man baigais lietas, man arī lietas mēteles nebija, man tikai somai pārvauks, ko pārvauk pāri. Un es, nu jau sāku mazliet stiprāk līt, nu es to pārvauk pāri.
Un nonākas tādā brokastietā pukstens kaut kā 10 no rīta, nonāk vieta pilsētiņā, kur mazā ciemetiņā, kur ir kafejnīca. Un ārā nenormā gāžu. Un mēs tur stāvam, tur kaut kādi 30 gājēji, tur katrs tur brokasto un tā, un viss skatās, domāju, tas lietas pāries vai nepāries, un tev aplikācijas viss rāda, ka ne, ka nepāries. Un man jau prieks, nu ko, nu jāiet, es zinu, ka es būšu slapš, bet nav jau variantu. Un tu turpini iet, un joprojām ir tā, ka kalni un lejas un meži un tā, un tu sāc ievērot, ka no tiem kalniem tas lietas jau sāk jau tā kā vienoties kopā, tad tas mazos strautiņos tā, nu līst, nu, nepārtraukt līst, tas to arī saprotu, un nepārmet tur dabai, un tā, tāds, nu jā, ir okei. un es eju tālāk, un lēnām jau tās, tad ir mazie strautiņi jau sāk pārēsties tādās mazās upītēs. Nu jau sanāk tā kā lēkāt viņām pāri un iet mal un mazliet izvērtēt, jo tās peļķis ir dziļas. Un ir kā tev uz ābakiem ir Gore-Tex, tas viss pārvauks, bet nu, viņš nav paredzēts brīz tiekšā tur peļķēs. Un tā. Kājas ir savs, viss ir labi, bet nu, tu tāpat tās tur izvērties. Un dodoties uz priekšu, un tā kā es to vietu atceros lielākoties, es zinu, ka pēdējais posms līdz ciematam pilsētiņai, kur jānonāk, ir leju pa kalnu, kur ir milzīgi tāda tā kā klints akmeņa, kur tad, kad spīd saule, tad, kad ir sauss laiks, ir ļoti bīstam iet, tāpēc, ka tu vari nu, potīt samirdzīt un tā, un viņš visu laiku ir lejup, un kaut kādi 4-5 km tā. Un es tā kā nonāku īsti pirms tās vietas, un tas lietas nebeidz līt, un man tāds pagabēt, turpmākie 4-5 km būs tā kā tas svajupgājiens. Pa upi. Un es nonāku līdz tai upei. Un es skatos, tas ir tik stulbi. Tu skaties uz kaut ko tik absurdu, neko tādu neesi redzējis. Un lietas nepārtrauc līt, un visas tās mazās upītes un mazie strautiņi, visi ir akumulējušies vienā lielā upē. Vienā lielā frikina upē, zin, kurs ir klīns akmeņi. Un tu nevari tā kā paiet gar sāniem. Nav cita ceļa, ir tikai šitā. Un tu ej, un tev pa priekšu iet viens pensionāru pāris, kas arī ir gājēji, tur nu, 60-70 plus cilvēku gados. Ir jauni džeki, kas tur ar trekking poliem iet, un tu tur mīcies, un tu vienā brīdī saproti, ka šis ir super bīstam. Un tad pat laikā ritīgi absurdi. Es nevarēju, es vilku telefonu iekšā ārā, nedomāju par to, vai viņš salīs vai nē, jo es gribēju iemūžināt to, cik stūpi tas viss šorīd ir. Un tu jūties vienkārši bezspēcīgs, tu neko nevar izdarīt. Un tagad mēs nonācām lejā, nu es gāju viens, bet nu tu ik pa brīdim samainies ar kādu vietām, nonākot tā kā pie naktsmītnes, tur stāv cilvēku rīni, lietas joprojām līst, un vienīgais jautājums, kas tur klīda apkārt, nu kā tev upa patika. Un tagad mēs tikām tajā alberģē beidzot iekšā, cilvēki naivi, bet mēģināja žāvēt zābakus, mēģināja žāvēt drēbs, tur bija viens šis žāvētājs, tur bija rinda visu vakar garumā uz to žāvētāju. Cilvēki, tā kā, ne dzīvā rinda, tur bija tāds, tā kā, bez mazai numuriņu, ne, kura kārt, viņš pēc manis, un tad pēc viņa ir tas, un, bet tā savienojošā sajūta, nu, ka jūs esat tajā vienā situācijā bijuši, bija amazing. Un izrādās, ka īsi pēc tam, kad mēs nokāpam, to ceļu, atbrauc policiju un to posmu aizslēdz ciet. Tur bija laustas rokas, tur bija laustas kājas. Mēs nedēļām, jā, mēs nedēļām domājām par to, ka nu, cik forši, ka nav sanācis dzirdēt nevienu sliktu pieredzi stāstu, jo tas bija super bīstami. Un tad tu sāci dzirdēt, ka nē, tomēr kāds lauz roku, kāju. Un... Daba nešķiro, tas ir māte daba, tas ir kaut kas tik spēcīgs, tik stiprs, tāds cilvēks vispār neko nevar pretim izdarīt. Arī mums tas festivāls pēc tā lietus, divas dienas, non-stop lietus. Nākošās dienas bija tāds vienkārši liela žāvātā. Bija viss uzbūvēts, tā kā žāvātavs, tur, visur, viss sakarināts. Bet arī tajā naktī, man šeit es izglābu vienu dzīvību. Jo tur, kur bija man tas kemps, tas visas teltas, viss bija ūdenī. Un es vienu piedzērušos Japāni, es dzirdu, ka viens krāts teltī pie paša ūdens, kad tā kā negaiss viss notiek. Bišķiņ bija nomērnējis, te brīdī es jau savas mans bija izvācis. Un es tur vilku telti sārā no tā purva, kur tas viss bija pie tās upes. Upīt no maziņas upīt bija pārvērtusies lielā upē, jo tas ir kalnos. Un lietus Latvijā nav tas pats, kas lietus kalnos, lietus Spānijā vai kaut kur. Tur, kur lietus nelīst parasti, un kad viņš līst ļoti. Un viņš līst pa vietām, kur tu nevarēji iedomāties, ka tur tagad būs milzīgas upes.
Jā, es no tās telts uzmodināju vienu džeku, kurš vispār neko nesaprata. Viņš vienkārši brīnījās, kas notiek. Un es viņu izvilku ārā, un es viņu aizsūtīju projām, un aiznes viņu telti, tā kā iznes ārā tajā brīdī. Tas bija iespaidīgi. Un līdzīgi, ļoti līdzīgi arī tajā pludmalē, kur mēs esam, tā ir tāda maģiska vietiņa. Tātad Tenerife vispār ir Teide vulkāns, un šis vulkāns ir trešais lielākais vulkāns pasaulē. Man šeit, nezinu, varbūt tas nav fakts. Viss tas vulkāns ir vienkārši tāds kā konus. Viņš iet no jūras līmeņa uz augšu kā konus, un tā ir vieta pasaulē, kur ir visvairāk klimati. 56-60 klimati ir uz šīs vienas salas, jo no vienas puses tu esi okeāna vidū, no vienas puses pūš vējš, no vienas puses nāk mākoņi pārsvarā, saules spīd arī parasti vienos veidos. Tad ir sanāk tā, ka tā pludmali tieši pretīm no tās vietas, kur pūš vējš, bet vējam priekšā ir pats vulkāns, un mākoņi tiek sašķelti tā, ka līdz tai vietai parasti mākoņi nekad natnāk. Un tad lietus līst četreiz, apmēram 4-6 reizes gadā šajā pludmalē. Bet kad līst lietus, un es pieredzēju kādas trīs reizes, kad divas dienas, kad pēc kārtas līja lietus, tā kā gan rīz vai gada norma nolīja tajās divās dienās, nu, tā pludmala pārvērtās upēs. Tur vienkārši nāca upēs, krīt akmeņi, tā ala, ja tu redzi, ka tev alā izveidos kāda maza plaisiņa, tu bēdz no tās alas projām, bet ir grūti aizbēgt, jo viss tā kā pludo, un tās klinču celiņi ir bīstami un maziņi, un nav joki. Un mēs bijām arī šajās lietus dienās iekšā Baranko, tas saucās, kur ir tā kā tuksnesis ar klintīm un alām, un mēs bijām dziļi iekšā šajās klintīs, sēdējām alā, kamēr līja lietus, mazgājām, mums bija duša beidzot, saldūdens duša, kad vienkārši mēs bijām, varējām dušoties zem lietus, tas bija super forši, bet jā, mēs bijām iesprostot kaut kādu, un diennakti vienkārši alā, jo tu nekur nevar aiziet, visi ceļi ir aplūduši, visi slidens, un tu nekur netiec, un vienkārši sēdi un gaidi. Kad tas lietas pārēs, un lietus ir Latvijā, lietus ir forši, bet vietās, kur lietus parasti nav, tas ir bīstami. Tur tu izjūti māti dabu. Forši parunājumi par piedzīvojumiem. Atgriežoties pie tās mīlestības tēmas, tu teici, un grūti tam nepiekrist, un to es domāju, mēs vēl gadsimtiem malsim uz riņķi par to, ka viss jau sākās no mums pašiem. Un tā sevis mīlestība, tā ir tad liela tēma, un kaut kas tāds, ko mums jāstrādā katru dienu, visu dzīvi droši vien. Kaut kāda progresa tev ir, bet šeit tad ir krituma un tā. Kā tu ar to strādā? Ar sevis mīlestību? Vai tu vari šobrīd pateikt, ka tu sev mīli? Un... Jā, es sev viennozīmīgi mīlu. Un ar to, kad es mīlu sevi, es arī varu mīlēt citus. Es uzskatu, ka ja tu nemīli pats sevi, ļoti grūti mīlēt kādu citu. Un jā, ja tu mīli sevi, tu staro mīlestību, tu piesaisti cilvēku savu apkārt, kas ir kopā mīlestība. Es satieku to savus ciltsbiedrus, es satieku ceļojumu biedrus, visus šos cilvēkus, kas ir tīra šo mīlestību, un tā es lādēju savus baterijas un lādēju viņu mīlestības baterijas, un tā mēs mainamies ar to mīlestību tā, ka tas vienkārši ir tik jaudīgi. Šī enerģija ir tik jaudīga, un viņa vada mani dzīvē, un universa mīlestībā mani vada visam, kam es eju cauri. Un es nezinu, kā būs pēc divām dienām, kad es nonākušu tajā pludmalē, un kā būs pēc gada, kas notiks, bet es kaut kā ticu procesam, un es ļaujos pilnīgam pludumam. Un es ticu, tā, ka man vajadzēs naudu, tad man atnāks kaut kāds darbs, tad, kad man... Tā, ka man būs kaut kāda problēma, būs risinājums, es satikšu īstos cilvēkus īstajā brīdī, un šīs lietas maģiski saiet tieši tā, kā viņas saiet tieši tā, kā tam jābūt. Man tas nāk dabīgi. Es ar savām pieredzēm pats savu mīlestību baroju, un baroju citu savu apkārt, un vairoju to mīlestību. Man ir ļoti paveicies, es esmu ļoti, ļoti pateicīgs par to, kā es varu dzīvot savu dzīvi. Un gan mīlestība, gan otrs pusītis. Un šīs meitenes, ko es satiku, mums ir
ļoti, ļoti, ļoti spēcīga mīlestība. Tas viss ir kā maģija saklikšķēja kopā, gan tāpat tās ģimene šeit komunā un ģimene mājās. Un viss vienā lielā mīlestībā, dzīve mīlestība ar tur. Tas ir... Kā jūs, tā kā, kā tev ir ar šo distances lietu, ne tikai tavā un Nīnas sakarā, bet arī ģimenes un komunas sakarā? Nu jā, no tās manas īstās ģimenes es bišķiņa pēdējos gadus distancējies. Protams, ģimenē arī savas problēmas ir vecmāmiņas, kas ir jau... iet mūš uz otru pusi, ir dažādas problēmas, ir es esmu diezgan distancējies no savas īstās ģimenes. Savu māsu man ir ļoti labas attiecības, ar mammu man ir lieliska mīloša mamma, kas man bērnību piepildīja mīlestību. Jā, man mamma ir super dabas bērns, kas nodarbojas, arī dara savu lietu. Viņa nostrādāja pie savas mammas, pie manas vecmāmiņas līdz 40 gadu vecumam un tad atrada savu lietu. Varbūt pat vēlāk nekā 40 gadu vecumam. Tas ir, es tev iedošu. Noprovēt. Kas šitais ir? Vai rekur? Šitais pūķgalva un biškrēsliņš. Es runāju šobrīd par tādiem ziedūdeņiem. Tu vari jūsmīdzināt vienkārši sevi sejas un elpot. Šajā teica? Jā, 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 un elpo. Pēc tādas pļāvas vienkārši. Tas ir, ko dara man mamma. Viņa ievāca ziediņus pļavā, izlaiž viņus caur aparātu, tie saucās ziedūdeņi, un pārdod tirdziņos. Un viņi ir atraduši šo lietu. Lietu, ko viņi mīl, un viņi var dalīties ar Latvijas dabu, ar cilvēkiem savu apkārt. Ei, tu noši, tas pēc bērnības smaržo viss. Jā, jā. Tā ir mana mamma, viņa tāda kā arī raganiņa, un viņa arī iet savu to mīlestības ceļu un savu tā kā apziņas celšanu, viņa to dara citās veidos nekā es, bet mums ar mammu super sapasas, kadreiz mēs runājām stundu, divas stundas no vietas pa kosmosu universu, visu pārējo, un tas gandrīz vienlaicīgi mēs to ceļu sākām iet. Un jā, tas man noteikti ļoti pabaroja. Kurā gadā tas sanāk? Kā tu teikti? Tieši, kad sākās Covid, sākās tas mans garīgais ceļš. Es biju, jā, man notika tā pirmā pieredze, par ko es iepriekš runāju, un es aizbraucu uz Ameriku ar draugiem vienkārši ceļojumā un trīs nedēļu vietā, 10. Dienā mēs jau braucām mājās, jau bija palicis. Jau bija pēkšņi jābrauc mājās, savādāk tu esi iesprūdus Amerikā. Tas bija tas Covid laiks, un tad es uzreiz pēc tam arī ievācos komunā. Tad Covid sākums bija tas klikšķis, kad man sākās tas mans ceļš. Un mammai līdzīgi? Jā. Mammai jau pat varbūt nedaudz ātrāk, ka viņa atrada savu lietu ar... Viņa vienmēr darbojasies ar dabu. Bet viņa bija darbojusies ar dabu tā kā savādākā veidā. Viņa bija floriste, viņa taisīja kompozīcijas ziedu, reāli grieza ziedus. Tagad viņa ievāc šo ziedus un tā kā dot tālāk pasaulē. Un cilvēkiem ļoti patīk, un tas arī tā ir dalīšanās ar mīlestību, ar dabas mīlestību, ar savu mīlestību. Jā, tas ir, es esmu ļoti, ļoti priecīgi, ka viņa ir izdevies arī atrast savu lietu. Nekad nav par vēlu atrast savu lietu. Man šeit, ja tu esi situācijā, kur tu īsti neesi laimīgs ar to, ko tu dari, tu vari kaut kādā veidā jau sākt savā brīvajā laikā mēģināt atrast lietu, ko tu mīli darīt. Un ar šo lietu, ko tu mīli darīt, tu arī varbūt vari lēnām pārvēst savā pamatnodarbošanās. Ja tu paprasi universam un ieliec darbu, man šeit viss var notikt. Tā mammas un mammas un dēlu mīlestība. Tu atceries kaut kā no bērnības, kā viņi to mīlestību deva, izpauda? Jā, jā, protams. Tika dziedācas dziesmas uz gulētiešanu. Un atmiņā ir dzied sirdsenīca aizkrāsnē. Bija tāda, ka es gāju gulēt, mamma dziedāja, lasīja
Bet es biju bosiks, kā jau iepriekš. Man tika dota mīlestība, bet es domāju, man nebija viegli mīlēt. Es biju maziņš, noteikti es biju ķūt līdz 7 gadu vecumā, bet tad es kļuvu par dēmonu. Tas dēmons jau bija tāds arī tāds spogulis ar to, kas notiek ģimenē dažreiz. Mums ir pārsvarā. Mums ir Latvijā vispār. Mūsu vecāki ir pilnīgi auguši pilnīgi citos laikos Padomju Savienībā, un tur tās ģimenes un vērtības un vispārējais bija pilnīgi savādāks, un to arī var izjust katra ģimene. Katra vecmāmiņa, katrs vecāks viņi dzīvojuši, kas ir priekš mūsu paudzes. Katra vecmāmiņa, katrs vecāks viņi dzīvojuši PSRS laikos. Un PSRS laikī tās vērtības, kas bija tad, audzināšana vispārējais, alkohols, nu, tas aizvien nāk kā tāds liels lasts pār mums visiem. Mm-hmm. Nu jā. Tāds maziņš, kas man nāk apakaļ, ko es vēl nepieminēju, ir tādā spoguļošanās. Ir cilvēki, es tevi redzu mīlestību, Artur. Es redzu, tu man sēdi pretīm, es redzu, ka tu esi ļoti foršs, mīlošs cilvēks. Ar tevi ir foršs runāt. Tas ir spogulis man pašam, kā es kā... Es ļoti daudz cilvēks vienkārši redzu ļoti, ļoti, ļoti foršus. Bet ir cilvēki, kas varbūt tevi ieraugi, domā, Artūrs, viņš tik debils. Un tas ir arī spogulis. Mēs katrs redzam otru cilvēku tieši tā, kā mēs redzam paši sevi, manuprāt. Tā spoguļošanās. Un, ja tu sāc ieraudzīt citu savu mīlestību, tu redzi pats sevi. Tā kā es redzu sevi tevi šobrīd. Hmm. Tas ļoti palīdz dzīvot, kad tu vari skatīties uz lietām, uz cilvēkiem, uz visu ar mīlestību. Un jā, es aizpildēju no tā oriģinālā jautājuma. Kas ir mīlestība? Vai... Tas jau kaut ko jau iecauri, ja mums izsētē sarunai. Nē, tas, ko es tā kā, es atceros, mums to sarunu ar Marģeru, ka mēs kaut kāds 3 stundas nosēdējām un... Šad tad aizlēcām pie tā, par ko mēs vispār runājam. Un šo jau es tā kā sen piefiksēju, ka sarunas par mīlestību bieži vien, nu, viņas kaut kur aizpeld. Nu, jo mēs sākam par kaut ko runāt, un viņam nav nekāda konkrēta forma, nav konkrēta jautājuma, kas atnāk, un kas man būs pretī, tas man būs pretī, un redzēs, kā tā saruna virzīsies. Un, jo pēdējo gadu laikā, tomēr, tie jautājumi, kas manī raisījās... šī podcasta pašos pirmsākumos, nu, viņi liela daļa ir atbildēti. Viņi varbūt ar katru gadu tur papildinās kaut kāds mums tās atbildes un kaut kas top skaidrāks, un skaidrs, ka es visu dzīvi meklēšu, būšu meklētājs šo atbildšu, bet tā pa lielam jau tie jautājumi ir atbildēti, kas man bija, un tagad atliek tikai strādāt ar tām atbildēm, kuras es esmu saņēmis. Un līdz ar to tie mani jautājumi, principā, nu, ko tad es pajautāšu? Nu, es pajautāšu, kā tev šķiet, kā tu jūties par to, un es gribu dzirdēt tās pieredzes un kaut kāds tas skatījums, un varbūt citās salīdzinājumos ietērts, jo iespējams salīdzinājums un alegorija, kas priekš manis ļoti labi strādā, ka es skaidroju lietas, tev ir cits salīdzinājumi, kas kādam cita, kāds cits to dzird, viņam tāds, o jā, vot tā kā viņš teica, tā es arī jūtu, vai ne, un tā. Bet man šķiet jau, ka baigi forši, nu, ka tā pati saruna jau ir. Mīlestības piepildīt neatkarīgi no tā, vai mēs runājam par mīlestību, vai mēs runājam par to, kā piedzēries Japāns guļ teltī un nemosās augšā. Un, jo tajā sarunā parādās kaut kāda tā savstarpējā cieņa un ieklausīšanās un klausīšanās un atvērtība. Man var sēdēt pretī jebkas. Man varētu sēdēt pretī cilvēks, kurš ir agresīvs, homofobisks, bet kaut kā pēc viņš ir piekritis ar mani sarunai, nezinu, kāpēc, bet mēs runājam, un es viņam nekliekšu virs un neteikšu jau nedar šitā vai tā. Nu, man būs, es būšu atvērts tam, tas, kā tu teici, mēs katrs esam izveidojušies, kādu mēs esam izveidojušies visādi iemeslu dēļ, un nu, man, un es domāju, arī citiem ir jābūt atvērtiem vienam pret otru šajā jautājumā. Man draudzina nesen jautāja, kas ir īpašība, ko es citos neieredzu, un tad es sāku tā kā skaitīt, nu, tā kā īpašības ļoti daudz, bet nav tā, ka visas tās īpašības, nevis es neieredzu, bet es viņas saprotu, un tad es nonācu pie atbildes, ka
es nezinu, vai tā ir īpašība, bet tas, ko es neieredzu, un kas man reizēm uzvāk, tas, ka cilvēki nesaprot viens otru. Nu, kad viņiem stāv pretī kaut kas citāds, un viņi to citāto redz kā kaut ko nepareizu. Un ka viņi nemēģina saprast, kāpēc tas cilvēks tāds, kāds viņš ir, un tam līdzīgi. Tas ir tas, kas man reizēm uzvāk. Vai tev pašam arī ir kādreiz tas, ka tu nesaproti kādu? Jo bieži arī tas, ko tu ienīsti, vai kas tev ritīgi besī, tas ir reāli tas, kas ir tevī pašā iekšā. Tas ir kā tāds, tas ir psiholoģiski tāda lieta. Tas poguļošanās. Tas poguļošanās, jā, kad tev uzvelk tieši tas varbūt, kas tevī pašā ir iekšā. Jā. Dažreiz. Es ņemot vērā, ka tā kā katrai teorijai un katrai kaut kādai skaidrojumam ir arī kaut kāda izņēmuma. Šajā gadījumā laikam, ka nē, es... Tas labi. Reizēm kaitinoši par daudz esmu saprotoši. Nu tā es šeit tad domāju. Tur reizēm es nesen sev pieķēru pie domas. Es neceru, kas tā bija pa situāciju, bet es biju kaut kādā, nezinu, nervsenā iegājis vai kaut kur un stāvēju rindā cilvēks. Skatos, vai aizskar nedeg. Nē, sveci joprē. un tur bija... Kur kaut kāda situācija bija? Bet es atceros to domu, ka es dabiski pieļauju, ka katrs cilvēks ir labs. Mm. Tas ir tik līdz es ar kādu satiekos, un es automātiski pieļauju, ka tu esi labs cilvēks. Tu man pierādīsi to, tu man pierādīsi iespējams pretējo. Es joprojām domāju, ka tu esi labs, tu man atkal pierādīsi pretējo. Mazliet mazāk, bet joprojām. Un tad trešo reizi tu man pierādīsi to, man būs tāds, nu jā, es... Tas ir tas, ko es teicu par to savu enerģijas sargāšanu, ka to savu dzīves pieredzi. Varbūt vari pasargāt savu enerģiju no svešām enerģijām. Mm. Tas ir. Vai tā, jā. Es domāju, sirdī visi cilvēki ir labi, bet viņiem notika dzīve. Un tad viņiem ir aizslāņojušies tas labums varbūt. Kaut kā nāk ārā tās uzbūvētās sienas. Tas ego, kas sevi sargā, viņš nāk ārā nu, citos veidos. Mm. Netik labos. Bet, nu, jā, bez sliktā nav labā. Tas paciņu ņaņ. Ja nebūtu tas kāds, kuram ir kaut kas slikts, ko izdarīt, nebūtu ko salīdzināt, kas ir labs. Tad nav sliktais bez labā, nav labais bez sliktā. Un mēs esam kaut kur pa vidu visā tajā ritenī starp labo un slikto, un tā ir dzīve. Mani šis troši vien jautājums, uz kur es vēl meklēju atbildes, bet tas arī, man liekas, ir izkristalizējies caurī. Šim te sarunām par mīlestību par to, ka viss ir balansā un ka tumsā ir savu vietu un tums arī grib tikai izdzīvot un ka tu saproti, ka tumsā nu, ja tu iztēlies viņu kā dzīvu organismu, kurš grib izdzīvot un tam organismam ir vajadzīga kaut kāda barība un viņš varbūt ēd kaut ko ne tādu, ko mēs gribētu ne šādu, bet tas ir arī kaut kas dzīves kustīgs un, tu gribēt, un viņš grib dzīvot un tad ir tas balans starp šim to gaismu un to tumsu. Kas, un pieņemsim, ja mēs to balansu jaucam ārā un viss pēkšņi kļūst labs, kas mums šķiet tā kā, vai tas nav foršs, bet tad jau pazūd tā visa balansa lieta. Tā ir utopija. Jā. Kaut kas, kas nevar eksistēt. Bet, ja runājot par to tumšo, nu, mēs varam parunāt par to, ko cilvēki negrib runāt. Un tas ir nāve. Mm-hmm. Jo daudz cilvēki nu, atsakās par šo domāt, runāt vispār, pieņem tādu iespēju, vai mēs esam aizmirsuši, kad Artur, tu nomirsi. Es nomiršu, mēs visi nomirsim. Tu klausītāji arī, diemžēl, nomirsi, bet tas nemaz nav tik slikti. Man ir saglabājies, ko viens citāts, ko Helvijs šodien teica pie brokastu galda, ka mēs runājam par mīlestību. Kad mēs nomirstam, mēs nenomirstam. Mēs esam dzīvība, kas darbojas uz mīlestību. Ar to var domāt, ka mēs esam tas mīlestības sors. Un mēs nomirstot, mēs atkal piedzimstam no jauna. Ar nomiršanu mēs ļaujam sev piedzimt no jauna. Mēs turpinam to, kas ir evolūcijas gaitā uzsākts, ja dzīvība izveidojusies. Un mēs esam tā dzīvība, kas iet uz priekšu. Un viss mirst un piedzimst no jauna. Un mēs esam tikai maziņi. Mums tas ego, kas mūs sargāja, maza daļiņa tajā visā posmā. Mēs visi esam kopīgi dzīvība. Un tad vēl ir tas, šo saprotot, šo lietu, kad mēs nomirstim, kad nu, tas ir tikpat dabīgi kā piedzimt.
un nebaidoties nomirt, tu nebaidies dzīvot. Kad pazaudies šīs bailes no šī nezināmā, no šī lielā cauruma, no tā, kas mūs visu sagaida, kas mums, tas mūsu lielākā dzīves mistērija, kas notiek pēc nāves, ja tu no tā nebaidies, tu nebaidies dzīvot. Tu vari beidzot dzīvot. Ja tu esi bailēs no nāves, tu arī esi bailēs dzīvot. Tad tu esi savā mazajā kokūnā, sargā savu ego un baidies iziet ārā. Tā kā es jā, visiem novēlu padomāt par šo. Un, man ir sanākušas pieredzes, kur man ir nācies tā kā pieņemt savu nāvi, pieņemt to, ka viss tagad es nomirstu un viss šis beidzās un beigās atver acis un ne, tomēr es esmu tur un es esmu pilnīgi tīrs kā kristāliņš, kas var atkal apaudzēt sevi ar pieredzēm un jaunu pasauli. Jā. Un esot tur, pieņemot šo nāvi, ko es esmu tiešām pieņēmis, paliek tik viegli, tik skaisti, viss ir tik mierīgi un man bija sajūta, ka vienkārši atgriezos tajā pure mīlestībā, kas ir tāds kosmos, es to saucu pa kosmosa zupu, šeit mīlestības kosmosa zupā, kur nekas vairs nemēko sens, mēs esot tur, tu esi tādā mūžīgā ekstāzē, un kad tu tiec ieliek tu, grūti runā par šo, jo, lai saku, tu tiec ielikts ķermenī, un tev ir savas piecas maņas, tu redzē, ožā, dzirdē, taustē. Četras nosauc. Garša. Un vēl sastā mīlestība, ka tu esi ielikts šajā pasaulē ar šīm limitācijām, kas ir maņas. Es reāli ir tā kā Tas ir mūsu limitācija, ka mums ir tikai 6 maņas, kad mums nav neviena, tad mēs pieredzam pilnīgi visu. Tagad mēs pieredzam tikai to, ko mums dod šīs maņas. Tad tu beidzot vari tā kā pieredzēt to cilvēku dzīvi, piemēram. Ar šīm maņām, ar šo limitāciju mums beidzot mēs varam meikot sensu no kaut kā. Mums ir cilvēku attiecības, mums ir pieredzes, mēs redzam, mēs dzirdam, mēs darām. Jā, kad mēs esam miruši, nu tad ir vienkārši viss, vai nekas. Viss ir nekas, nekas ir viss. Jā, es domāju, nevajag baidīties. Es nezinu, varbūt, ka mēs jau nebaidamies no pašas nāves kā procesu, bet es domāju, tas ego tomēr un tas dzīvnieciskais instinkts mums mēģina pasargāt no sāpēm. Varbūt ne no pašas nāves. Nu tā, tu zini, ka šis tā karstā panna ir karsta un būs slikti, ja tu viņai pieskarsies un sāpēs, un varbūt sāpes ir tas, kas ir tas triggers, kas baidi, jo kad, ja tu jautā cilvēkiem, kā viņi gribētu nomirt, nu tad parasti jau tā atbilde ir, nu bez sāpēm būtu baigi labi. Jā. Jo viss tās sāpes, kas mēdz būt, nu nav viegli kaut ko tādu panest. Varbūt, ka tas pats process, tas aiziešanas process, varbūt, ka tas nav tas, kas mums baida iekšēji. Arī ar vecumu cilvēku, viņi beidz baidīties. Viņi bieži. Pat gaida. Viņi gaida un beidz baidīties. Un tas, no kā man būtu baili, ir tas, ka es nebūtu dzīvojis. Ja es nebūtu savu dzīvi dzīvojis, man reāli būtu baili nomirt. Bet es savu dzīvi dzīvoju, tiešām ar mīlestību, ar visu, un no tā, ka es viņu tik spēcīgi dzīvoju, man nebūtu žēl nomirt, jo es jau esmu piedzīvojis visu, ko es varu piedzīvot. Un tad man nav FOMO. Man nav FOMO, man ir bijis jau tik forši, ka nav vienkārši FOMO. Un varbūt tas FOMO negrib. Ja te ir, nav sanācis no dzīvot... Ja tev nav sanācis izdzīvot tos savus dažus sapņus vai nav sanācis piedzīvot to spēcīgo mīlestību, tad man tiešām būtu FOMO no nāves. Nevis no nāves, bet no dzīves. FOMO no dzīves, jā. Tā kā, jā, dzīvojam. Mēģinam dzīvot, daram visu iespējamo, lai dzīvotu. Mums ir esam augstas būtnes, mēs esam... Esam šeit, kāda ir iespēja, ka mēs varam piedzimt un vispār šo visu pieredzēt. Un tad tev ir rokas un kājas un visu, ko tu var kustināt savu apkārt lietas. Tu esi enerģija.
kas var vienkārši uzstināt lietas šajā, šajā realitātē, šajā dimensijā. Tāda iespēja, ne? Tāda iespēja, vāv, es vienkārši šokā, ka es šito varu. Ar to es arī dzīvoju, es pamostos un tāds, vāv, es nevaru izkāpt no gultas. Pavadu stundu guļot, bet kad es tiek ārā no tās gultas, tas ir, un tu saproti, vāv, es varu dzīvot vēl vienu dienu, un tas ir, tā ir privilēģija tiešām. Un, un vēl, ja skatoties, kur mēs esam Latvijā, mēs esam mazā, varbūt 2 miljonu latviešu jau šīs pasaules ir, 2,4 kopā, pa visu pasauli. Nu, mēs esam mazā, mazā tauta, mēs jau visi latvieši esam gandrīz kā brāļa māsām, tā mums vajadzētu būt. Mēs esam pēdējā pagāni Eiropā, mūsu saknes ir tik spēcīgas. Jā, es ļoti bieži es reprezentēju savu valsts Latviju, kad es esmu ārzemēs, man prasa, no kurienes esmu, es saku, es esmu no Latvijas, viņi, es esmu pirmais latvietis, ko viņi satiek, un es I represent my country Latvijā, un bieži satieca lietuvieši, igauņas, viņi vienmēr tavu brāļu, jums ir Baltic, Baltic way, Baltijas ceļš, tas ir īstenībā maģiski būt no Latvijas, ir. Ja mums liekas, dažiem liekas, Latvija, kas tā, kas tas vispār tāds. Kaut kāda nabadzīga zeme. Mēs esam no tik jaudīgas zemes. Mēs esam privileģēti, ka mēs varam būt. Mums bija, es kalkulēju 35% iespēju, ka mēs varētu būt vai ķīnieši vai indieši. Bet mums ir 0,02% iespēja, ka mēs varētu būt latvieši. Un mēs esam latvieši, mums jābūt pateicīgiem par to. Mēs esam arī piedzimuši visvieglākajā, labākajā laikā, kad vispār... Jā. Var dzīvot vismierīgākajā, visvairāk iespējām, ar visvairāk notikumiem. Mums ir pilnīgi visas duras vaļā, visas ceļi vaļā. Mūsu senčiem tā nebija, pateicoties viņiem, mums tā ir. Un kas būs pēc tam, mēs arī nezinām, bet mums ir tas loks bijis tieši tāds, lai varētu piedzīvot nu, ļoti skaistu dzīvi. Un universs grib, lai tā dzīve ir nodzīvot skaista. Ar savu, ar savu brīnišķīgu dzīves pieredzi tu sniedz kosmosam mīlestībai, tā kā pieredzi. Mēs esam šeit, lai pieredzētu. Mēs sniedzam pieredzi kosmosam. Kosmos caur mums piedzīvo pats sevi. Man bija tāds teikums. Es tev absolūti piekrītu. Es biju pirms diviem gadiem ceļā, tad man viens francūzs prasīja, kādi latvieši. Un tad... Un loģiski, tu esi tā kā ieprogrammēts ar visiem mēdījiem, internetu, Facebook, Twitter komentāriem un tā tālāk. Tu esi kaut kā arī paši par sevi tur smejoties. Tu esi daudz dzirdējis, nu, latvietis, latvietim mīļākais ēdiens, otrs latvietis, tas pirmais, kas nāk ārā. Un kartupels. Un kartupels, jā, nu, visādi šitādi te. Un tad es tā domāju, iedomājies tās pirmās domas, kas ienāk to prātā. Nu, jo tu esi tik bieži to dzirdējis, tu pat viņām nepiekrīt, bet tas pirmais, kas tev ienāk prātā. Un es tā sāku domāt, un man tā pirmā atbilde, kas iznāca ārā, ko es viņam teicu, bija latvieši ir stiprākā tauta pasaulē. Mūs var griezt, mūs var cirst, mūs var... Mums visi pārgais pāri. Visi pārgais pāri. Krievi, zviedri, vācieši, kas tik nav pārgājuši pāri. Un mēs tāpat nesam nocirsti. Mēs esam tik stipri. Jā, un mēs esam pasaulē, mēs ietekmējam kaut kādas procesus. Jā, mēs neesam daudz, mēs būtu vairāk, mēs varētu vēl vairāk izdarīt, bet. Bet tāpatās gan zinātne, gan sports, gan visas jomas, nu mēs ņemamies, daramies printfuls, vai ne, kaut vai printfuls. Draugiem bija pirms Facebook. Nu, tas viss, kas no mums nāk ārā, ir vienkārši amazing. Un mēs esam cik, mēs pat neesam 2 miljonu nolāpīts. Vispār tas nav pat pilsēta. Jā, īstajā pasaulē. Tā pat nav pilsēta. Tā pat nav pilsēta, jā. Un mums ir jā, tev taisnība, mums ir jālepojās. Tā ir haļāva piedzimt šeit. Veritīgi haļāva, jā. Un vēl pie tam šajā laikā es ar vienmēr uz to skatos, ka mēs esam geogrāfiski ideālā vietā, mums daba mūs mīl, viņš tad sev parāda, bet viņi mūs mīl, viņi mums nedar pāri, par spīti arī visiem dabas procesiem, kas šobrīd pasaulē notiek, un kādos ekstrēmās galībējos viss iet, mēs tomēr pieredzam dabu nu, saudzīgāk nekā citur, mūs saudzē šeit. Jā. Un nē. Jā, ir tas, ka mums nav nekādas, mums nav lieli kaut kādi viesuļvētras vai kaut kādi krezī zemestrīces vai cunami. Tāda mums nav, bet
pulkstens ir cik? Pulkstens ir 4, 4.20, mm-hmm. 4.25. Skatos aiz logu, jau tumši paliek. Ārā mīnus 18 grādi. iPhones rāda feels like mīnus 25. Jā. Un pusgads tiek pavadīts nu, tumsā. Jā, 7. Tagad es šo Ziemassvētku jaunā gada laiku, nu 7 stundas saules nav gana, lai varētu cilvēks uzlādēties. Un tas ir tas lielais pārdzīvojums latvietim. Un ko latvietis dara? Ko latvietis dara pavasarī, vasarā un rudenī? Viņš gatavoja ziemai. The winter is coming. Winter is coming. Un tu zāģēji malku un tu taisi konservus un tu stādi kartupeļus un nu, viss tie trīs gada laiki, kas nav ziema, viņi tiek pavadīti, lai gatavotu to ziemai. Bet katrs viņš ir citāds. Es atceros, ka es kaut kur pirms gadiem biju izbraucis saviem kolēģiem vienā komandējumā, un mēs runājam par to, ka Latvijā ir 4 gada laiki, citur ir labi, ja 2, un viņi teica, ka bet mēs diez vai citādi varētu. Nu, kad tu aizbrauc uz kaut kādām ārzemēm dzīvot un pāris gadus, kaut kā dabiski, nu, tu esi latvietis, un nekurši pieredzis pie šīm lielajām pārmaiņām ik pēc brīža, ka grūti tā kā saprast, kā tas var būt, ka tev gads jādzīvoja karstumā. Kas tas ir? Bišu, ko ēsāks nevar palikt. Varbūt tāpēc mums tā kaut kāda savu reizi tā čīkstēšana par tiem laikapstākļiem, tagad ārā ir augsts, un mums tāds nogabēc nevar būt silts, un tad atnāk siltais, mums tāds nogabēc nevar būt augsts. Nu, ka mums iekšā ir šīs te nu, tā dabiskā, cikliskā pārmaiņa, kas ir ļoti īsts laiks, nu, stiepjam, bet nu, ik pēc 3 mēnešiem. Tas ir mūsu audzinājis, lai mēs varētu izdzīvot to, kas ar mums notiek. Mm. Ar visiem, kas gājuši mums pāri. Nu, vispār jau no Skandināvija, visi tās augstākajās valstis, viņas jau ir. Viņas attīstās bišķiņ vairāk, viņas ir produktīvākas, tāpēc, ka vienkārši nav variants citādāk. Ja tu nestrādā, tu nomirsti. Mm. Spānijā tur ir Marjana rītdien izdarīs. Mm. Bet man patīk. Man patīk vasara īstenībā. Es tagad esmu, es iepriekšējo gadu pirmoreiz dzīvē, es izlaidu ziemu. Es biju uz 10 dienām no jaunā gada līdz 10. janvārim. Es biju Latvijā. Wow! Es ienācu mājā, kas nebija apkurināta. Viss tāds zils, tāds drēgnis, augsts. Es esmu vienkārši atbraucis no vasaras un es biju nobijies bišķiņu. Man pretīm sēžas tāds pilnīgi bals džeks, un viņš saka, Latvijā šobrīd 15 slimības plosās apkārt. Un es tur esmu, un es tādu saprotu, vau, es esmu atvedis meiteni no Francijas, kas mani bija tajā vasarā tikko, un es saku, rādu savu zem Latviju. Un ir tumšs un augsts, un ir dubļi, un tad ir tas, un nu, nav viegli visiem respektu, un vislielākais respekt Latvijas bezpajumtniekiem, kas ārā var šito izdzīvot. Jo, kad mēs esam tajā vasarā, mēs tajā pludmalē dzīvojam, mēs nu, arī esam praktiski bezpajumtnieki. Bet tas ir tā kā easy, most easy līmenis, kāds vien ir tā kā visvieglākais. Mm. Nu, Latvijā es reāli es atgriezos un es viņu nopelnīju visu manu respektu. Protams, tur uz citām substancēm viss darbojās, uz alkoholu un ko tur nu, visādām problēmām. Viens brīvprātīgi negrib būt bezpajumtnieks ziemā Latvijā. Bet, jā. Jā, es ar šodien braucu pie tevis un arī es iekāpu speciāli sabiedriskajā transportā, jo es domāju, ka es atnākšu kājām mierīgi garu, paklausīšos mūziku, ārā saulīte spīd, bet ārā bija tik freaking augsts un vēl vējš, es iekāpu sabiedriskajā tikai tāpēc, lai sasildītos uz brīdi, izkāpu ārā, lai turpinātu iet, iegāju Mārtiņa Beķerējā, lai sasildītos uz brīdi, un tad turpinātu. Iegāju Rimčikā, lai sasildītos. Jā. Tad es domāju, pats, bet tā kā, ja tev nav pajumts šajā laikā, vai prāts. Jā, traki. Un to es arī, tagad, kad es esmu tagad vairāk laika pavadījis ārzemēs, es esmu izjūtis to, ka reāli mēs esam ziemeļnieki. Mēs esam tādi ziemeļnieki. Francijā šobrīd 10 grādi plusā. Tā ir viņa ziema. Viņiem labi, ja uzsniegs sniegs kādu reizīti. Spānijā vispār nav sniega. Cilvēki, kas vispār nav ziema redzējuši. Es te Latvijā augot, man likās, visiem ir ziema, visiem ir skaidrs, kas ir sniegs, kas ir augstums, kas ir gadalaiki. Tā reāli nav. Nav daudz, nav īstenībā tik daudz cilvēku, kas piedzīvo to sniegu ziemu augstumu. Un arī respektiem indiešiem, kas brauc dzīvot uz Latviju, un viņi piedzīvo ziemu, un viņi, nu, viņi arī stipri tauti īstenībā. Viņi visu kaut ko var izturēt. Bet jā, mēs esam ziemeļnieki, un tas mums arī iedo kaut kādu spēku. Iedod. Bet, nu, cik augsts mums ir ziema, īstenībā tik skaisti mums ir vasara. Mums
ir tik forši būt vasarā, pavasarī Latvijā mūsu daba ir vienreizēja. Man laikam vienīgais, kas tā kā, bet tas laikam uz visu dzīvi attiecināms ir vienīgai posmi, kas man nepatīk, ir pārējais posmi. Starp gada laikiem un arī laikam arī dzīvē, tā var teikt, kad ir ne šis, ne tas, kad nav, piemēram, jā, īpaši to jūt, kad ir rudens beidzās un ir nokritušas visas lapas, vēl nav ziema klāt, vēl nav augsts, vēl nav uzsnīdzis un ārā vienkārši pelēks un daba nezina, kas viņš šobrīd ir. Un tad viņi izdomā, un tagad es būšu ziema un lūdzu jums sniegs. Un, jo tas sniegs, man šķiet jau, kad uzsnieg, tad ir forši. Ļoti. Magic Wonderland arī. Jā. Tas iedod tajā tumsā visā, tas ir tas prieciņš. Un tās ziemas, kas mums bija silts, salīdzinošos lapis un sniega nebija, man liekas, tās bija visdrūmākās. Tās, kuras mēs šeit tad pieredzam. Un šogad es priecājos, ka tā pirmā īstā ziemas diena, kas bija ar tādu pašu saulītu kā ārā kā šodien, un viss bija vieglā tādā puscentimetra sniega sedziņā. Un es skatījos pa logu, man brinšīgs skatsēs logu. Un es skatījos, un man pāc, ja ziema būtu šitāda katru dienu, es būtu laimīgs par ziemu. Kad nav, kad ir augsts, jā. Kad nav slapštas sniegs, ka viņš ir un saulīts spīd, vienkārši perfekti. Tev nepatīk dubļi. Nē. Kam patīk dubļi? Kam patīk? Vai šitais sniegs ar sāli, tāds šķidrs kopā. Jā. Nē. Nav forši, bet jā, es piekrītu. Ziema ir pasakaina arī, ja tā ir ziema. Ja tā ir. Šobrīd var tagad, ir kailsals bijis, var maukt uz ezeriem vai kaut kur mazīt doma, varbūt uz Rīgas kanālu uzkāpt, varbūt ir sasals, varētu ar slidām maukt. Tas būtu interesanti. Kaut kāds Red Bull, vegāna komūnas Red Bull, tur slidošanas. Jā, skaisti. Sekšanas. Ejot uz sarunas noslēgumu, varbūt tev ir kaut kas tāds, ko tu vēl gribētu pateikt. Spicēju un ten. Daudz jau īstenībā pateicām. Ir vēl ir ko stāstīt. Nu, es varu pastāstīt par to, kā es pieredzu pasauli. Mana smadzene ir uzbūvēta bišķiņ savādāk nekā citas smadzenes, kā jau arī tava smadzene ir uzbūvēta bišķiņ savādāk nekā citas smadzenes. Bet tajā laikā, kad mēs tikāmies pirmo reizi, īsi pirms tam man bija veselības problēmas ar tādu lietu kā meningīts. Tas ir smadzeņu garozes iekaisums, reāli nopietnā infekcija, ar ko kā 20% arī aiziet no šīs pasaules. Un tad šī slimība man atstāja ar tādu sliktāku atmiņu un ar to, ka es vairs nevarēju iedomāties lietas. Es, piemēram, ja tu aizveru acis un iedomājies tur aitu ragavās, varbūt tu var iedomāties aitu ragavās, un viņi pat var mainīt krāsu, viņu var apskatīties kā 3D modeli. Tas ir tāds spektrs, ir cilvēki, kas to var labāk, un cilvēki, kas to var sliktāk. Man tas ir tā, es aizveru acis, un es neredzu neko. Man nav fantāzijas, un tas saucās afantāzija. Un tas ir gan tā kā lāsts, gan kā kaut kas labs. Tas man ieliek tādā vietā, kur es, man nav tādī. Nav tas saucamais daydreamings. Tas man ieliek šeit un tagad un liek pieredzēt to brīdi, kāds viņš ir. Un arī tā atmiņās, cik es saprotu, cilvēki ļoti daudz atmiņu ņem tieši no tās vizuālās atmiņas. Ka viņi varbūt var atcerēties kaut ko, kas kādreiz ir noticis, un gandrīz vai ielikt sevi tajā sajūtā, kas bija, un pat redzēt, kas bija. Un man nekas no tā nav, un tāpēc es arī sāku filmēt un darboties, lai es varētu atcerēties to savu dzīvi, un ja man ir kaut kāds connections ar to brīdi, man kaut kas nofilmēts vai bildi, tad es varu sasaistīt savu emociju un atcerēties to foršo dzīvi, kas man ir bijusi, bet tā ikdienā tas ir tāds arī mans struggles, kad es tik forši dzīvoju, bet es īsti nevaru atgriezties tajos mirkļos apakaļ. Bet es dzīvoju šeit un tagad, un man nav tādas intruzīvu domas, kas man traucētu, man nav uzbāzīga doma, kas visu laiku man nākt virsū, un līdz ar to varbūt man ir nedaudz vieglāk nekā citiem dzīvot. Tas viss skaidro toreiz, ka mēs to koncertu filmējām Daugavas stadionā. Es nezinu, vai tu atceries, bet man ir jābūt pierakstītam.
Karoči. Ka mēs vācāmies no tā koncerta projām. Un ka tu atslēgs pazaudēji. Un mēs tā kā staig... Un ir kaut kāda jau pusnaktī pāri, man liekas. Un ka mēs aizējam tur uz vienu vietu, nezinu, uz otru vietu. Mēs aizējam uz tavai mašīnai. Un man liekas, ka... Mēs sarunājam, ka tu man, man liekas, mājās aizvedi kaut kas tādu. Nu, jā, kaut kas tādu, tāpēc, tāpēc mēs vēl tusējam kopā. Un, un es atceros, ka tu tās atslēgas meklē, un es tev prasu, nu, pagad, nu, mēģini tā kā atcerēties, nu, nu, tā kā retrace your steps, tu, kur tu gāji, un man super mīļa atmiņa par tevi, kur tu meklē tās atslēgas, un tu man saka, ka tu nevari, jo veči, es visu laiku tagad. Un man bija tāds vecīt respektus. Veči, es visu laiku tagad, es tak neatceros. Nu jā, tieši tā tas arī ir. Man, man ir savi strāgli, man ir... Man ir laba dzīve, bet man ir savi strāgli, lai es pazaudēju lietas, un man jāprasa universam, lūdzu, lūdzu, atgriezi man tās lietas. Mm. Man ir ļoti forši stāsts, pa ko es varētu uzrakstīt grāmatiņu, kā es pazaudēju savu telefonu 7 reizes, un katru reizi mistiski viņu atguvu. Un man palīdz atgūt manas lietas, bet es arī viņu zaudēju, es kaut kā neatceros, man ir, es esmu diezgan haotisks, bet ir faini. Es esmu arī priecīgs. Es esmu priecīgs par tieši šī, par to, kāds es esmu. Un paldies, ka man ir iespēja vispār būt. Mm. Dāvanu un posts. Ne, jā, jā, tas ir balans. Nevar būt tikai, tikai visi forši. Tas ir visiem, pilnīgi visiem ir divas pasaules. Un jūs redzat, ka es tur lieku, ja, ka ceļojumu bildes visādas, es jau neparādu tā, to visu realitāti. Mums visiem ir tas Instagrams vispārējais, viņš jau parāda mazu, mazu daļiņu no cilvēku dzīves, kāda viņa pat tiešām ir. Mm. Un jā, esam patiesi. Būt patiesam ir, ir svarīgi būt patiesam, ļoti svarīgi. Es mēģinu vienmēr būt tieši tāds, kāds es esmu, bez maskām, bez, bez kaut kādām ieganstiem, kaut kā aiz muguras izdomāt kaut kādu plānu, ko kā izdarīt. Es vienkārši esmu tieši tāds, kāds es esmu, es tev dodu sevi, kāds es esmu tagad, un, un es ceru, ka būs, būs labi ar to. Un ir labi. Nu, forši. Atbrauks atpakaļ. Kad tu domā, brauks atpakaļ? Nav plāna, Artur, es nezinu. Es tad tu neklausies, ko es tam stāstīju. Nav plāna. Nu, un arī, arī tajā pludmalē tu prasīji, ka tu, kur tu, kad, kur dosies, es nezinu. Nav plāna. Nav plāna, best plāna. Bez provizoriski varētu būt pusotrs mēnesis, divi mēneši, varbūt līdz aprīlim, aprīļa beigām. Mm. Nevar zināt. Es pirkšu mašīnu ritī grabožu lētu no Argentīnas draugu. Es nevaru saprast, vai viņš man viņu iesmērēs vai ne. Es, nav nejausmas. Redzēs, kur tas aizies. Jā, jā, skaties storijos. Jā. Nu, atbrauks atpakaļ. Ja tu zini, ja tā kā tev ir ko teikt, tu esi kaut ko izdomājis, tev jau šito ar Jenu, šitas ir jāpadalās, šitas okay. ir jāpasaka, tad tu zini, ka sarunas pa mīlestību durus vienmēr ir atvērts, un es ceru, ka tajā brīdī man būs jau labs dators, uz kuru... Paldies, paldies, Jenu, par iespēju piedalīties pirmajā podcastā manā dzīvē, es nekad šito nebija darījis. Hmm. Sākums bija ar tricekli bišķiņu balsī, bet... Es domāju, ka nejūt. Es domāju, ka nejūt, jā. Domāju, paldies tev, paldies visiem, kas klausījās. Jums mīlestība visiem, es jūs mīlu. Super, paldies tev liels.